Labrīt, cienījamie klātesošie, dāmas un kungi. Paldies par iespēju šeit būt jūsu vidū, par aicinājumu. Šajā seminārā, kas ir sadalīts divās daļās, pusdienas pārtraukums to iedala divās daļās, es vēlētos jūs iepazīstināt ar vienu no, manuprāt, interesantākajām vadības vai lēmumu pieņemšanas teorijām, Latvijā ļoti maz pazīstam autoru, mazliet vēlāk varbūt jūs pamanīsiet iemeslu, kāpēc šis autors ir maz pazīstams Latvijā. Tas ir Ernsts Otto Scharmers, viens no, es domāju, top 30 vadības zinātņu teorētiķiem mūsdienu pasaulē. Un viņa presencing vai U teorija. Kas ir interesants šai U teorijā vai presencing praksē, tā nav kārtējā teorija, ar kurām, es domāju, jūs visi esat apgrūtināti un ar kurām mēs esam nemitīgi iepazinušies un dažkārt pielietojamības koeficients ir diezgan mazs. Tā ir kāda ļoti praktiska pieeja, kura darbojas iekļaujoši. Kas iekļauj plašāku resursu mūsu lēmumu pieņemšanā vai mūsu pieejā pasaulē nekā mēs parasti to daram. Iemesls arī, kāpēc šī joma ir mani interesējusi un kāpēc es šobrīd par to stāstu, lai gan es esmu teologs vai ne, un neesmu vadības zinātņu speciālists. Iemesls ir tas, ka beidzamajos gados man ir ļoti, ļoti interesējusi tā saucamā integrālā vai holistiskā pieeja, kas mēģina iekļaut dažādas disciplīnas, kas var paplašināt mūsu pasaules redzējumu. Tas, kas varbūt ir raksturojis 20. Gadsimtu vai vismaz 20. Gadsimta otro pusi, tā ir bijusi specializācija, un neapšaubā mēs dzīvojam sarežģītā pasaulē, kura prasa specializāciju. Proti, lai tu varētu sasniegt noteiktus rezultātus, tev ir ļoti, ļoti daudz jāzina konkrētā failā. Bet šai specializācijai vienmēr ir bijusi arī otra puse. Tā mūs ir attālinājusi, ja tā mēs vienkāršoti gribētu sacīt no lielās bildes. Un rezultātā specializācija kādā brīdī cilvēkiem vairs nevis palīdz, bet sāk traucēt. Sevišķi specializācija traucējoši ir tad, ja tā ir ļoti labi izkopta. Jūs zinat, vienpusība, kura ir ļoti, ļoti labi izkopta, ir ļoti grūti pamanām. Ilgstoši pie izkoptas vienpusības mēs varam sajūsmināties, mums pat var likties, ka tā mums sniedz pilnīgi visas atbildes. Un tikai pakāpeniski mēs sākam pamanīt, ka milzīgs spektrs, milzīga dzīves daļa nav aptvērta. Šai ziņā viens no nozīmīgiem autoriem beidzamajos 25-30 gados ir bijis apziņas pētnieks Kens Wilbers ar savu integrālo teoriju, kas ir mēģinājis iekļaut dažādas pieejas, redzējumus pasaulē, cilvēkam vienā kopīgā sistēmā. Es domāju, ka šodien mēs esam spējīgāki pieņemt efektīvus lēmumus, ja mēs varam būt atvērti arī alternatīvajiem redzējumiem, alternatīvām pieejām. Un tieši šajā ziņā Otto Scharmer U teorija un presencing praksis ir tik ļoti nozīmīgi interesanti. Bet, lai varētu par šo praksi vai par šo teoriju vairāk kaut ko pasacīt, un lai tā būtu labāk uztverama, ir nepieciešams viens sagatavošanas solis, kam mēs veltīsim mūsu semināru pirmo daļu. Proti, mēs mazliet parunāsim par apzinātības vērības klātbūtnes praksi, jo Scharmera koncepcijā vērīgums, apzinātība ir viens no galvenajiem instrumentiem,
jeb sacīsim tā centrālais instruments. Un acīm redzot, iemesls, kāpēc šarmers Latvijā ir tik maz vai gandrīz nemaz pazīstams, ir tas, ka ja mums nav nekādu priekšstatu par to, ko nozīmē vērība un apzinātība, tad principā viņa darbi vai viņa teorija paliek līdz galam nesaprotam. Un šī iemesla dēļ mēs mūsu tikšanās pirmo daļu veltīsim šai tēmai apzinātība, vērība un klātbūtne. Un tad mēs varēsim sekmīgi nonākt mūsu semināru otrajā daļā pie pašām Charmer idejām. Mēs varētu lietot arī citus apzīmējumus, runājot par apzinātību, vērību un klātbūtni, kas patiesībā, ja jūs uzmanīgi padomājat līdz, stāsta nevis par kādu mākslīgu tehnoloģiju lietošanu, bet par savu resursu satikšanu, apzināšanu un iekustināšanu. Par tā lietošanu, kas vienmēr ir mūsu rīcībā. Mēs varētu runāt tikpat labi arī zem kāda cita virsrakstu runājot par, piemēram, kontemplatīvo meditāciju. Es šeit neesmu ierakstījis šo vārdu meditāciju tā iemesla dēļ, ka tas ir ļoti apgrūtināts vārds. Apkrauts ar ļoti daudz interpretācijām, un mūsdienās, kad mēs dzirdam šo vārdu, iespējams, tas mums nepalīdz, bet traucē. Jo nu, katrā sieviešu žurnālā vismaz 5 reizes jūs atradīsit šo vārdu, un būtu brīnums, ja tas tā nebūtu. Un šī iemesla dēļ, es domāju, tas mums ir pat traucējoši vai kavējoši, bet mēs varētu tikpat labi runāt arī par apzinātības, vērības, uzmanības praksi, kas saistās ar vienu fundamentāli svarīgu lietu, kuru ir vienkārši pasacīt, bet neviegli iemācīties kaut kā visvienkāršākajā veidā. Un šis koncepts ir sekojošs. Tas, ko es redzu, vienmēr ir atkarīgs no tā, kā es redzu. Veids, kā es uztveru pasauli, ir veids, vispār, ko es šajā pasaulē redzu un pie kādiem slēdzieniem es nonāku. Mēs ļoti bieži galvenokārt pievēršam uzmanību tam, ko mēs redzam. Bet mēs ļoti reti pavēršam to uzmanības fokusu atpakaļ uz sevi, un ļoti reti mēs pajautājam, kāpēc es redzu tā, kā es redzu? Kāpēc es uztveru tā, kā es uztveru? Kāds ir veids, kā es uztveru lietas, apstrādāju lietas, nonāku pie slēdzieniem? Tas ir īstenībā ļoti nozīmīgs uzdevums mums dažkārt arī uzdot šo jautājumu. Un redzat, visas lielās pasaules garīgās tradīcijas, reliģiskās tradīcijas, pamatā ir vienmēr nodarbojušās ar šo vienu būtisko lietu, proti apmācīšanu uztvert. Ļoti bieži mums vārds garīgums saistās ar noteiktiem saturiem, bet es gribu vienkārši nomierināt jūs. Šeit mēs nerunāsim par reliģiskiem saturiem, un mans uzdevums nav kaut kādā veidā jūs reliģiski ietekmēt. Bet pamatā, kas ir varbūt tas pārsteidzošākais, par ko reti cilvēki ir domājuši, garīgās vai reliģiskās tradīcijas pamatā ir saistījušās ap jautājumu par manu uztveri. Un atkal, tas saistās ar vienu ļoti vienkāršu, teiksim, priekšstatu, es domāju, kas mums visiem skaidrs, jo plašāka un dziļāka ir mana spēja uztvert realitāti, jo jēdzīgāk ir mani lēmumi, gudrāki mani lēmumi. Jo šaurāk es uztveru pasauli, tendenciozāk, nu, teiksim, kaut kādā vienā noteiktā virzienā, jo, protams, nu, ierobežotāk ir man uztver un īstenībā arī kļūdaināk ir man lēmumi. Tātad stāsts nav ap saturiem. Garīgās tradīcijas primāri runāja nevis par to, kas tev jāredz, bet kā mēs varētu
atvērties pietiekami plaši un dziļi, lai uztvertu visu, kas ir. Tas ir varbūt tās labs apzīmējums – visu, kas ir. Un jo vairāk mēs uztveram visu, kas ir mūsu iekšējā pasaulē, ārējā pasaulē, jo dziļāki, jēgpilnāki var būt mūsu lēmumi. Katrā ziņā šī vērības, apzinātības praksa ir pazīstama visās lielajās tradīcijās, un uz to šodien norāda teoloģiskā pētniecība ļoti plaši un daudzveidīgi. Mēs mūsdienās bieži vien, es pieņemu ļoti izplatīti, vismaz es esmu ar to sastapies, cilvēki uzsāk šo vērības vai meditācijas praksi, galvenokārt tā iemesla dēļ, lai kaut kā tiktu galā ar savām veselības problēmām vai sevi nomierinātu, vai tiktu kaut kā galā ar stresu, kas, es domāju, intensīvās profesijās kaut kādā mērā nomok gandrīz visus cilvēkus. Un ir interesanti, ka beidzamo 50 gadu pētniecība medicīnas jomā norāda, ka šī te vērības un uzmanības prakse ir spējīga ļoti būtiski cilvēkam palīdzēt arī pie viņa veselības jautājumiem. Proti tā izraisa cilvēkā noteiktas bioķīmiskas un pat fizikālas izmaiņas. Ir apmēram 2000 pētījumus šobrīd izdarīti, kas medicīnā, kas atbilst visiem konservatīvajiem metodoloģijas principiem, kas norāda uz to, cik būtiski centrējoša, līdzsvarojoša loma ir meditācijas praksē. Te vienkārši ir virkne lietas pieminētas, kuras vienkārši norāda uz to, cik daudzās jomās, pie cik daudzām slimībām ir iespējams iegūt noteiktu palīdzību saistībā ar vērības vai meditācijas praksi. Bet interesanti ir tas, ka šī te vērības praksa, jeb starptautiski mēdz lietot apzīmēja mindfulness. Mindfulness praksa ir praksa, par kuru beidzamajos gados sāk runāt ļoti daudz citas disciplīnas. Šeit šis žurnāla Time vāks pirms pāris gadiem, kas ir iznācis izdevums, parāda tikai tādu, kā lakmus papīrīt to tendenci, ka nevis kaut kādas skaktu izdevumi, bet ļoti solīdi, centrāli, analītiski izdevumi sāk runāt par mindfulness vai vērtības nozīmi visdažādākajās jomās. Pirms 3 gadiem viena no Davos fóruma centrālajām tēmām bija arī mindfulness, kādā veidā vērības praksi ir iespējams pielietot ikdienas darba praksē, attiecībās, uzņēmumu vadībā un arī tā klimata nodrošināšanā, kas veicina veselīgāku atmosfēru darbā. Ļoti iespējams, ka mūsdienās saistībā ar vērības praksi vai meditāciju mēs domājam par visām tām pārslodzēm, kurās mēs nonākam. Un es domāju, šeit jūs daudzi vadītāji, priekšnieki, un jums ir jādisciplinē cilvēki, lai viņi strādā. Un es pieņemu, ka jums ir arī slinki darbinieki, ar kuriem jums ir jācīnās. Bet es esmu diezgan pārliecināts, ka jūs paši esat lielumkārt ļoti noslogoti cilvēki. Un īstenībā no tā ikdiena ir ļoti, ļoti blīva un tā ieliek iekšā mūsu noteiktā ritenī. Izraisot veselu virkni arī kādreiz veselības problēmas. Es sastopos, ka ar to, ka ir milzīgs daudzums mūsdienu cilvēku un arī jaunu cilvēku, kuri cieš no veģetatīvās distonijas vai dažādām līdzīgām lietām. Ne tā iemesla dēļ, ka viņi būtu slinki un viņi negribētu strādāt, bet tā iemesla dēļ, ka viņi ir pārslogoti. Un
Jautājums, kā mums izlīdzsvarot mūsu ikdienas dzīvi ar mūsu darba dzīvi, ir ļoti svarīgs jautājums. Ir tā kādreiz svarīgi apzināties, tas kādreiz ir bēdīgi varbūt, bet tomēr nu, tā ir realitāte, ka mūsu kreatīvajā vecumā absolūti lielāko dienas daļu mēs pavadām darbā. Nu, ja neskaita to, ko mēs guļam vēl, tad tur pāri paliek dažas stundas. Mūsu kreatīvajā, labākajā dzīves posmā mēs pamatā lielāko dzīves daļu pavadam darbā. Vai ne? Un, jā, tas ir normāli, tur neko nevar daudz darīt, bet stāsts ir, kā mums atrast to pareizo balansu starp mūsu dzīvi un darbu. Un, protams, no vienas puses katram cilvēkam ir jāstrādā, un darbs ir ļoti būtisks, bet no otras puses notiek arī kaut kas tāds, visa cita starpā, ko varētu nosaukt ar vārdu dzīve, kas arī nav maz svarīgi. Un jautājums, kā mums atrast līdzsvaru starp mūsu dzīves uzdevumiem, starp to, ka mēs esam dzīvi cilvēki un dzīvojam, un, protams, arī darba uzdevumiem, kas mums ir nepieciešami. Bieži vien iemesls, kāpēc cilvēki daudz strādā, ir tas, ka mēs bēgam no varbūt kādām, teiksim, tie tēmām vai lietām, kas mūs padaudz, kas mums liekas bīstams. Bieži vien darbs ir arī tāda paslēpšanās vieta, bet patiesībā tikai tad cilvēks var būt efektīvs savā darbā, jūs to visi zināsit, ja šis darbs ir nolīdzsvarots ar pārējām mūsu dzīves jomām. Ja cilvēks ir nodzīts līdz pēdējiem, noguris, puslims, viņam ir slikti, tad šis cilvēks var sēdēt 16 stundas darbā, un īstenībā tām 16 stundām ir maza jēga. Ja šis cilvēks ir būt labā kondīcijā, tad šis cilvēks varētu pa 7 stundām varbūt izdarīt to pašu, ko noguris neapmierināts, sarūktināts cilvēks 16 stundās. Ja mēs vēlreiz mēģinam atgriezties pie tēmas, ar kuru es sāku, proti runājot par lielajām garīgajām tradīcijām, tad vēlreiz ir varbūt interesanti pamanīt, ka garīgumu vislabāk būtu formulēt tieši šajā teikumā, kas jums ir redzams uz ekrāna, ka patiesībā garīgums pirmām kārtām nav stāsts par noteiktiem reliģiskiem saturiem, terminiem, ceremonijām un visu kaut ko citu, no kā daļa cilvēku baidās. Bet tas ir stāsts par atvērtību un gatavību pārmaiņām, pārveides procesam, kas nepieciešams, lai es kļūtu par patiesu, autentisku cilvēku. Tik interesanti, vai ne garīgums, lai kā mēs to formulētu, ir jautājums par gatavību atvērties, kļūt plašākam, un līdz ar to būt gatavam pārmaiņām, noteiktai pārveidai. Visur tur, kur mēs esam aizvērti, visur tur, kur mēs negaidām neko jaunu, un negribam nekādas pārmaiņas. Tur, principā, nekas vai ne jauns mūsos nevar notikt. Šī atvērtība ir sarežģīta lieta, un parasti mēs esam gatavi atvērties tikai tad, kad mēs līdzšinējā dzīves, teiksim, lēmumu pieņemšanas procesā esam piedzīvojuši kaut kādas krīzes. Īstenībā, pēc mana novērojuma, arī skatoties pašam uz savu dzīvi, pilnīgi skaidrs, mums visiem tas līdzīgi notiek. Bieži vien gatavība pārmaiņām pa īstam ir situācijā, kurā tev nav vairs citas iespējas. Kad cilvēki nonāk stūrī, tad bieži vien tas ir tas brīdis, kurā mēs sākam apsvērt to, ka mēs varētu atvērties un mainīties. Līdz tam, protams, mēs mēģinām tikt galā ar to, kas ir mūsu rīcībā. Pavisam īsi, es gribētu pakomentēt, kā jau es sacīju, mūsu lielās tēmas kontekstā ar tādiem dažiem svarīgiem apzīmējumiem, ko tad šī vērības prakse vai meditācija īsti nozīmē.
Nu, tātad, kā jau es tikko pieminēju, tas ir stāsts par mācīšanos paplašināt savu uztveri. Par mācīšanos pamanīt to, ko mēs līdz šim neesam pamanījuši. Un lai tu varētu būt uzmanīgāks, tad, protams, ir jāievēro daži nosacījumi. Lai varētu paplašināties mūsu uztvere, tad mums var palīdzēt daži, it kā vienkārši, bet netik viegli īstenojami principi. Proti, vispirms, tas ir stāsts par vērību un apzinātību, kas ir galvenais inteliģences pamats. Vērīgs, uzmanīgs cilvēks vienmēr ir inteliģences cilvēks. Tajā nozīmē, ka šis cilvēks ir spējīgs daudz maz adekvāti uztvert lietas. Nu, tā pavisam vienkārši runājot, daudzās situācijās, kurās mēs visi esam pieņēmuši pārsteidzīgus lēmumus, no par kuriem mums vēlāk ir neērti vai no kuriem mums varbūt pat ir kauns, ja mēs patinām to filmu atpakaļ, tad mēs diezgan bieži nonākam pie tādas atziņas, ka es kaut ko nepamanīju, es kaut ko neredzēju. Es domāju, ka es visu redzu, un tāpēc es pieņemu tādu un tādu lēmumu. Bet es kaut ko nepamanīju, neievēroju, nezināju, un tāpēc nonācu pie tādas un tādas rīcības, par kuru man pašam nav varbūt šobrīd īsti prieks. Līdz ar to stāsts par cilvēku inteliģenci nav stāsts par to, kā dažkārt varbūt cilvēkiem liekas, ka inteliģents cilvēks ir tas, kurš izlasa, piemēram, trīs grāmatas gadā un nostās divas teātra izrādes. Vismaz. Bet inteliģents cilvēks ir cilvēks, kurš daudz maz cenšas adekvāti uztvert to, kas ir. Jo tu nespēji adekvāti daudz maz reaģēt, ja tu nespēji adekvāti uztvert. Un tāpēc tā uztvere ir tik ļoti svarīga. Un mēs varbūt to nepamanam tik bieži paši savā rīcībā, bet es domāju, mēs visi esam situācijās bijuši, kurā jūs runājat ar kādu cilvēku un jūs konstatējat, šis cilvēks nedzird, ko es viņam saku. Viņš man nesaprot. Es saku kaut ko vienu, bet tas cilvēks atbild uz kaut ko pilnīgi citu. Es te varu virināt muti un kaut ko teikt, bet mani nedzird. Mani nesaprot. Ir tik ļoti svarīgi šī iemesla dēļ, ka mēs mācāmies tādu vienkāršu lietu, kā vērīgu, uzmanīgu spēju uztvert. Un tas ir viens no ļoti, ļoti būtiskiem elementiem, par ko ir it kā šķietami pašsaprotami, vai ne, šīs lietas ir. Bet, kā jūs zinat, āķis vienmēr ir tajā, ka šķietami pašsaprotamas un vienkāršas lietas ir pašas sarežģītākās lietas. Tāpēc, ka par pašsaprotamajām lietām mums liekas, ka es to zinu un ar to pietiek. Bet tas nenozīmē to, ka es to spēju īstenot. Un sevišķi, ka es to spēju īstenot augstas spriedzes situācijās. Otrs ļoti svarīgs vārds bez vērības un apzinātības ir klusums. Gluži vienkārši, ja cilvēks ir klusumā, tad cilvēks ir spējīgs kļūt vērīgāks. Tas nenozīmē to, ka mums būtu jāpavada lielākā dzīves daļa klusumā un nevienatnē, bet es domāju, ka jūs visi zināsiet, ka sevišķi intensīvās profesijās strādājošiem cilvēkiem noteiktas regulāras klusuma un vienatnes porcijas ir eksistenciāli svarīgas. Pie kam tas nav tikai stāsts par to, ka es esmu klusumā savu dzīvokļu virtuvē 20 minūtes no rīta, kamēr vēl neviens nav pamodies. Bet tas nozīmē, tas ir stāsts par jēgpilnu, fokusētu, atvērtu klusumu. Un šī vienatne un klusums ir
nemazāk svarīga cilvēka dzīvei, kā, nu, teiksim, arī komunikācija ar cilvēkiem, kā mūsu, teiksim, mīļiedarbība citam ar citu. Šeit jūs redzat uz ekrāna pazīstamo Blēza Paskāla sakāmvārdu, kas var likties, zināms, pārspīlējums pirmajā brīdī. Viņš saka, viss cilvēku ļaunums nāk no mūsu nespējas, klusi nosēlā pusstundu. Nu, liekas, varbūt, ka viņš ir pārgriezis vītni, vai tiešām viss ļaunums nāk no tā. Bet, ja jūs uzmanīgi pārdomājat, cik daudz ļauna nāk no tā, ka mēs nespējam atrast pienācīgu kontaktu paši ar sevi un ieklausīties tajā, ko mēs jūtam un domājam, tad mēs sākam saprast, ko viņš grib teikt. Daudz lielie domātāji ir sacījuši, ka, lai cilvēks varētu sekmīgi funkcionēt, cilvēkam ir vajadzīgas divas lietas. Un šīs divas lietas ir tā divi uzdevumi mazliet dažādos virzienos. Bet man ir jābūt ļoti labā kontaktā ar lielo sistēmu, kurā es esmu, un ļoti labā kontaktā ar sevi. Tie divi pretēji virzieni, tie nevienmēr sedzās cits ar citu, tie savstarpēji saistīti. Un, ja ir tikai viens no šiem īstenots, ar to ir par maz. Man ir jābūt iespējami labākajā kontaktā ar realitāti un iespējami labākajā kontaktā ar sevi. Ja mēs spējam šīs abas lietas izlīdzsvarot, tad, principā, mēs kļūstam daudz spējīgāki uztvert to, kas ir mūsu acu priekšā, un patiešām pamanīt to, kas ir klātesoši, bet ko mēs troksnī nepamanam. Mēs varam runāt par trokšņa kultūru, klusuma kultūru. Ir dažas kultūras, kuras tā kā centrē cilvēku uz klusumu. Cilvēks mācās klusumā kaut ko pamanīt, redzēt. Bieži vien ir daudz tādas trokšņa kultūras, kuras varbūt mūsdienās, ar kurām mēs sastopamies, ka cilvēki no rīta nepavada tās 20 minūtes klusumā virtuvē, bet ieslēdz visas iespējamās radio, televīzijas un tam līdzīgi. Bet šis te klusums ir absolūti nepieciešams priekšnosacījums, lai es uztvertu pats sevi. Un īstenībā tas eksperiments ar klusumu bieži vien ļoti interesants. Daudziem cilvēkiem ir bail no klusuma, jo klusums ir neaprēķināms. Tu nevar nekad zināt, kas klusumā notiek. Ko tu pats sevi ieraudzīsi klusumā? Kas tur piepeši uznāks virspusē? Es domāju, ka ļoti, ļoti daudziem cilvēkiem no klusuma pat tiešām ir bail. Un tas ir iemesls, kāpēc mēs mēģinām visādā veidā no klusuma izvairīties. Bet redzat, nu, vismuļķīgākais ir šajā pasaulē cilvēkam baidīties pašam no sevis. Jo paturam vērā, ka jebkurā situācijā mēs varam satikt tikai paši sevi. Un satikt pašiem sevi nav slikti. Klusums ir vislabākais konteksts, kur mēs to varam izdarīt. Ir vēl daži vārdi, kas saistās ar šo vērības uzmanības praksi. Tā ir atlaišana, iztukšošanās un brīvība. Mēs bieži domājam, ka dzīve ir tāda nematīga uzkrāšana, ka mēs mācamies, uzkrājam, apgreidējam, mēs kļūstam gudrāk, un tad mēs plīstam pušu no savas gudrības. Bet paradoks ir tas, ka visām zināšanām un iemaņām vienmēr ir otra puse. Un es domāju, ka daudz no jums jūs zināsiet to interesanto likumu un sevišķi profesionāļiem, ka dažreiz mūsu zināšanas mums nenormāli traucē. Tas, ko mēs esam iemācījušies, tas mums nenormāli traucē. Un dažkārt dažas lietas, kuras mums šķiet mēs tik labi zinām, mums ir jāaizmirst. Jo pretējā gadījumā tas ir tā kā tāda smaga matrica, kas spiež mums virsū. Es, piemēram, esmu piedzīvojis dažas situācijas, ka man traucē manas teoloģiskās zināšanas. Saprotiet?
Nē, nu tā kā teologiem liekas, ka viņam viss ir skaidrs pa Dievu, un kur viņš atrodas, un kurā plaukteņā viss ir. Un dažreiz tieši tas tev ļoti traucē. Un tev ir tas jāizmirst, lai tu varētu kaut ko svaigu tajā jomā piedzīvot. Un nevelti daži lielie autori, kas nebūtu nav teologi, bet vienkārši domātāji ir sacījuši, ka tikpat svarīgi, kā kaut ko iemācīties, ir dažkārt arī kaut kādā nozīmē atmācīties. Proti, zināšanas bieži vien var pārvērsties par smagām matricām, kas spiež uz mūsu dzīvi. Jeb respektīvi, tur veidojas cilvēki, kuri saka, es visu zinu. Vai ne? Esmu gudrs cilvēks, es visu zinu. Viss ir skaidrs. Nu, ko jūs varat runāt ar cilvēku, kurš visu zina? Kas jauns vairs var notikt cilvēka dzīvē, kurš visu zina? Tur sacīsim, vai ne? Tur saruna ir bezjēdzīga, nevajadzīga. Tāpēc stāsts par uztveres matricām ir tik ārkārtīgi nozīmīgs, un vērības prakse saka, ja tu esi gatavs veltīt kādu laiku klusumam, tad pamēģini šajā klusumā atlaist visu to, ko tu zini, vai aizmirst visu to, ko tu zini. Un mēģināt svaigi un nepastarpināt uztvert to realitāti tādu, kāda tā ir, bez visdažādākajām matricām, kuras mēs sevi nesam. Bet otra lieta ir tā, ka kas pamato nepieciešamību pēc atlaišanas vai iztukšošanās brīvības, ir tas, ka mēs visbiežāk savās reakcijās rīkojamies absolūti automātiski. Cilvēka apziņas pētnieki saka, ka vairāk kā 90% mūsu rīcības ir automātismu noteikts. Nu, tā tēlēni izsakoties, iedomājieties, ka cilvēka, teiksim, psihi ir tāda klaviatūra, un katrs notikums, kas notiek, uzspiež uz klaviatūras noteiktu taustiņu. Un tiklīdz šis taustiņš ir nospiests, tad mēs kaut kā reaģējam, nedomājot. Ir kaut kāds algoritms, kā mēs reaģējam. Un tad dažkārt mēs domājam, varbūt tā nevajadzēja reaģēt, varbūt vajadzēja savādāk, bet ļoti bieži tā reakcija jau notiek ātrāk. Tās ir veselu virkni dzīves jomās mēs reaģējam absolūti automātiski, nedomājot. Un šīs automātiskās reakcijas, jā, nu dažreiz, dažos gadījumos, kad cilvēks slīkst, varbūt, vai ir ugunsgrēks, tās nav sliktas, bet dažos citos gadījumos, sevišķi attiecību jomā, nu tās ir katastrofāls. Proti, ja no stimula uzreiz seko reakcija, vai ne, ir nospiesta taustiņš kaut kur uz manas, teiksim, dvēseles klaviatūras, un momentā es kaut kā rīkojos, un pēc tam domāju, varbūt vai vajadzēja tā rīkoties, vai nevajadzēja. Viktors Franklis saka, starp stimulu un atbildi ir telpa. Šajā telpā ir mūsu vara izvēlēties. Un redzat, vērības prakse saka, lūk, tā telpa ir tik ļoti svarīga. Tad, kad tu piedzīvo noteiktu stimulu, tad ir svarīgi, ka tev ir vismaz kāds īss brīdis laika, lai tavas reakcijas būtu nevis automātiskas, bet apzinātas. Un ja mūsu reakcija vairs nav automātiska, tad tā vairs nav reakcija, bet atbilde. Respektīvi, ienest apzinātību mūsu rīcībā. Izvairīties no automātismiem. Jo automātismiem, mēs runāsim vēlāk saistībā ar Šarmera teoriju, mēs ļoti bieži varam kļūdīties. Automātismi mums palīdz it kā ekonomēt laiku, bet, un iedomājieties situāciju, 9 gadījumos no 10 ir pareizi tā rīkoties. Bet 10. Gadījumā jūs tā rīkojoties kaut ko ļoti svarīgu palaižat garām. Ļoti, ļoti svarīgu. Nu, tas arī aiziet turpat tai pašā jomā. Atlaišana, iztukšošanās brīvība saistās ar lielo garīgajās tradīcijās pazīstamo vārdu ceļš. Ir labi, ja
cilvēkam ir pazīstama prakse, kas laiku pa laikam viņu izved ārā no komforta zonas. Pārmaiņas mūsu dzīvē, īstas, notiek parasti svešās teritorijās. Tāpēc šis apzīmējums ceļš ir tik ļoti nozīmīgs. Proti, kamēr mēs esam nosacīti mājās mūsu ierastajā vidē, mūsu ierastajos jēdzienos, slengā, kontekstos, cilvēkos, tur nekas jauns mūsu dzīvē parasti nenotiek. Cilvēkam ir jāatstāj šīs mājas, jāiziet ceļā. Ceļā, kā jūs zinat, ir tas nosacījums, neko daudz paņemt līdzi nevar. Māju nevar kā gliemes paņemt līdzi cilvēks ceļā. Un ceļā tu vienmēr esi pakļauts nezināmajam. Ceļš vienmēr ir tāda kustība no pazīstamā pretī nepazīstamajam. Un ceļā vienmēr viss kaut kas var notikt. Un ceļā arī notiek vienmēr viss kaut kas. Un tāpēc ceļš mūs maina. Tāpēc tikai izejot ārā no komforta zonām, piepeši kaut kas mūsu dzīvēs mainās. Cilvēku apziņas pētnieki sauc šo zonu, kur mēs varam iziet ārpus no mūsu komforta teritorijas, par robežu apgabalu jeb liminālo telpu no vārda līmen slieksnes. Man ir jānonāk uz robežas, uz manas pazīstamās teritorijas vai pazīstamās dzīves robežas, lai varētu manā dzīvē sākties kaut kas patiešām jauns. Mēs šo robežu nemīlam, mēs no robežas baidamies. Bieži vien tur ir visādi aizsarga mehānismi, kur mūs dzen projām, bet tikai nonākšana, tā visdziļākajā nozīmē uz robežas, mums var palīdzēt ieraudzīt, ka viņpus mūsu komforta zonas robežai arī vēl ir kaut kas. Dzīve ir daudz plašāka, nekā es iedomājos, nekā man ir ērti, nekā, teiksim, mani priekšstati līdz šim ir mani to sacījuši. Un, protams, ceļš palīdz arī cilvēkam atbrīvoties no dažāda veida atkarībām, kurās mēs esam un kuras mēs nepamanam. Šīs atkarības formas var būt ļoti, ļoti dažādas. Mūsdienās mēdz runāt par apmēram 200 dažādām atkarību formām. Un atkarību formas, tas nenozīmē būt alkoholiķiem vai narkomānam vai ne, vai spēļu atkarīgajam. Atkarību var formulēt ļoti vienkārši. Tās ir slimas attiecības ar kaut ko. Citiem vārdiem, ja kāds cilvēks no jums ir atkarīgs, nepriecājieties par to. Tur nekas labs neiznāks. Atkarība nav labas attiecības. Atkarība ir situācija, kurā mēs mēģinam no kaut kā viena sagaidīt visu. Ja mēģināt ar kaut ko vienu atrisināt visu. Un tāpēc atkarības, sevišķi slēptas atkarības, var būt tik bīstams mums. Un varbūt pati slēptākā atkarība, kā autori norāda, ir atkarība pašam no sevis, no savas domāšanas, kuru mēs neapšaubam un nevienam zīmes. Atkarība no savas domāšanas, savas uztveres. Jo, ja man šķiet, ka mana uztvere ir pati pareizākā pasaulē, tad, principā, tad faktiski es esmu totāli atkarīgs no tās. Es nevaru paskatīties tālāk vai plašāk, un man nav iespēja augt. Un, ja mēs runājam par tādām labām garīgām praksēm, kā, piemēram, vērības praksa, tad šeit nav stāsts par kādu labāku atkarību, kā cilvēki saka, nu, es biju atkarīgs no tā un tā, un tagad es būšu atkarīgs no kaut kādām labākām lietām. Sliktas atkarības samainīšu ar labām atkarībām. Patiesībā stāsts nav par jaunu, pozitīvu atkarības formu, bet par ceļu pretī patiesai brīvībai. Tas ir diezgan sarežģīti. Ceļu mācīties atpazīt atkarības un atbrīvoties no tām un būt vienkārši atvērtam visam tam, kas notiek ap mums un mūsos. Un vēl viens ļoti svarīgs apzīmējums, protams, ļoti plaši lietots un novalkāts līdz bezgalībai, kas saistās ar vērības praksi, ir mācīšanās būt tagad un šeit.
ja jūs atkal palasīsit krāsēnos žurnālus, tad jūs redzēsit, ka tas ir viens no visplašāk pieminētajiem tādiem slenga, teiksim, elementiem, ka cilvēki saka, ka viņi mēģina būt tagad un šeit, dzīvot tagad un šeit. Vai tie, kas to saka, to arī saprot, tas ir cits stāsts, bet tagad un šeit šķiet viena no pašām vienkāršākajām un viena no visas kosmiskas sarežģītākajām lietām. Jo tad, kad mēs mēdzam sacīt kādam cilvēkam, ka ir svarīgi būt tagad un šeit, tad cilvēks ar pārsteigumu, teiksim, izplestām acīm jautā, nu, bet kur tad es esmu, ja ne tagad un šeit? Kas tad tas ir kaut kas īpašs vai neparasts, kāpēc man būtu tā kā jāpievērš tam uzmanību? Bet būt tagad un šeit nozīmē pilnā mērā ar visu savu uzmanību un pamodinātību būt tajā laika nogrieznī, kurā es atrodos šobrīd. Un mēs katrs varam pārbaudīt paši sev, piemēram, arī šajā brīdī, nu, piemēram, cik daudz mēs esam tagad un šeit, cik daudz mēs esam vēl vakardienā vai kaut kādos notikumos no rīta, un cik daudz mēs domājam, man tagad vienos beigsies seminārs, kādi man tur dokumenti ir jāparaksta, kas tur šodien pie manis vēl nāks, un vai viss tas ir salikts uz vietas, un vai tur visiem ir nodot rīkojumi. Un jūs varat pārliecināties paši pajautājot, cik daudz jūs varat spēt būt simtprocentīgi klātesoši ar savu uzmanību tajā mirklī, kurā jūs atrodaties. Ļoti vienkārši to ir pateikt. Ļoti, ļoti sarežģīti to ir īstenot. Un šīs tagad un šeit mums atkal pasaka kādas ļoti vienkāršas lietas. Kā jau es pieminēju, šeit ir stāsts par vienkāršām, bet vienlaicīgi nevieglām lietām. Vienīgais mirklis, kurā notiek mana dzīve, ir šis mirklis. Pagātne ir pagājusi. Nu, par nākotni mēs tā kā īsti nevaram zināt, kad un kā viņa pienāks. Īstenībā vienmēr vienīgais mirklis, kas man pieder un kurā dzīvoju, es dzīvoju šis mirklis. Un tāpēc šis mirklis ir pats svarīgākais mirklis pasaulē. Jo ir tikai šis mirklis, no kura man ir izeja uz visām lietām. Te es varu pieņemt lēmumus, te es varu kaut ko saprast, te es varu kaut ko darīt, rīkoties. Šeit, šinī mirkliem. Un vai nu es pamostos šim mirklim un aptveru visu šīs mirkļa iespējas, vai nu patiesībā es pazaudēju to vienīgo izeju, kas man savieno realitāti, kas ir manā rīcībā. Jo veids, kā es izturos pret šo mirkli, ir veids, kā es izturos pret visu pārējo. Cilvēkiem bieži vien liekas, ka ir kaut kādi svarīgi mirkļi un nesvarīgi mirkļi. Mēs tagad pārlaižam veselu virkni nesvarīgu mirkļu, un tad tur būs kaut kāds svarīgs mirklis. Bet īstenībā tas tā nav. Veids, kā es izturos pret šo mirkli, gluži vienkārši ilustrē to, kā es izturos pret visu. Un ja es esmu nevērīgs vai slikti sakonektēts ar šo mirkli, tas parāda principiālo manu attieksmi un veidu, kā es dzīvoju. Ja man nav labs kontakts ar šo mirkli, kas man dod cerību tādai jocīgai iedomai, ka rīt gan man pienāks viens mirklis, kurā es būšu labi savienots ar šo mirkli, vai ne? Visticamāk, nē. Katrs mirklis vienmēr ir tāds treniņš, mēs mācāmies šeit būt. Nu, te es dzīvoju. Te notiek mana dzīve. Un no šejienes sākās pilnīgi viss. Te man ir pilnīgi visas iespējas. Un ja mēs nespējam būt klātesoši tieši tagad, tad visticamāk nekas jauns ar mums nekad nenotiks. Jo vērības prakse mums māca tādu ļoti interesantu lietu. Nav dzīve nesastāv no kaut kādiem mazsvarīgiem notikumiem un tādiem retiem svarīgiem notikumiem. Nav tā, ka man ir jāgaida līdz kaut kādam ļoti īpašam notikumam, lai es varētu kaut ko svarīgu piedzīvot. Visas garīgās tradīcijas saka,
avots, kurā meklēt, ir visvienkāršākā, pelēkākā ikdiena, kuras virspusē šķiet nekā nav. Bet, ja tu pamosties, tu tur atrod visu. Nevis tu gaidi kaut kādus īpašus, retus, unikālus mirkļus, bet tu mācies pamosties iepratī šķiet tam vienkāršajam, prozaiskajam, nesvarīgajam, pelēkajam mirklim, kurā tu atrodies. Tu vienkārši pamodies un ieraugi, ka visi resursi iespējas ir šeit. Un ja mēs neiemācamies kaut ko svarīgu ieraudzīt, nu tajā vienkāršajā pelēkajā mirklī, tad ir samērā bezcerīgi gaidīt kādus īpašos mirkļus, proti visticamāk, vai nu tie nepienāks, vai nu tur mēs nepieredzēsim neko būtiski jaunu. Kā daži autori saka, mēs atrodam visu, kas mums nepieciešams šinī mirklī. Un viens no viduslaiku lielajiem mistiķiem, Meister Sehards, 13. Gadsimtā, to tādā teoloģiskā formā skaisti pasaka, viņš saka, piedodiet, ja kādu aizskar vārds Dievs, vai ne? Bet viņš saka, Dievs ir šeit, tu neesi šeit. Dievs ir mājās, tu neesi mājās. Kad cilvēki saka, kur ir Dievs, nu kur ir jēga apmēram, tad īstenībā tas viss ir šeit. Redzi, ja tu spētu būt pilnībā šeit, tad tu tā nejautā, tu saprastu. Bet tā kā tu neesi šeit, ja bez daļēji šeit, tā ir tā problēma. Un tā kā jebkurā brīdī tu vienmēr esi daļēji šeit, tad tu neuztver to, ko tu varētu uztvert, tad ja tu pilnībā būtu šeit. Tā kā vēlreiz, stāsts nav par saturiem. Stāsts nav par to, ka kādam cilvēkam teiktu, tev ir jāierauga tieši tas. Ziniet, tas ir maz svarīgi. Svarīgais ir pamosties dziļākai un plašākai uztverei. Ja tu paplašini savu uztveri, ja tu esi vairāk apzināts un klātesošs, tu ieraudzīsi tieši to, kas tev ir jāierauga. Tā kā mēs, kas ir ļoti svarīgi šajās lielajās tradīcijās, nesākam ar saturiem, bet mēs sākam ar veidu kā. Jo, ja mēs esam šauri cilvēki vai kaut ko neuztveram, tad mums var iedot vislabākos saturus un mēs īstenībā tos saturus nepratīsim izmantot. Un visas garīgās tradīcijas šie iemesli dēļ ir vienprātīgas pārliecībā, ka cilvēkam ir nepieciešama esošā apziņas stāvokļa pārmaiņa, ja varētu teikt paplašināšana. Ir vajadzīgs kas tāds, kas tā kā paplašina veidu, kā tu uztver. Tātad stāsts ir par to, kā tu redz. Un ar to saistās visdažādākie apzīmējumi garīgajās tradīcijās, piedzimšana vēlreiz, vai apgaismība, vai satori. Tas viss saistās ar plašāku apziņu, ar veidu savādāk, plašāk redzēt. Nevis ar to, ka tu iemācies kaut kādas dogmas un nonāc no vienas vienpusības citā vienpusībā un karo tikpat cītīgi tagad pret visiem pārējiem no šīs jaunās vienpusības skata punkta. Bet tas ir stāsts par plašāku bildi. Un, kā lai saka, no vienas ideoloģijas pie otras ideoloģijas nonākt ir ļoti viegli. Cilvēki nereti to arī dara. Bet nonākt pie principiāli plašākas uztveres spējas ir nenormāli sarežģīti. Jo tas stāsts ir par darbu ar sevi. Par lēnu, pacietīgu darbu ar sevi mācoties uztveri paplašināt. Agrīnajā kristietībā to izsacīja vienā ļoti svarīgā teikumā, kas ir jaunās derības pašā sākumā, Marka evaņģēlijā. Dieva valstība ir šeit. Mainiet savu domāšanu. Un redzat, tas varbūt pasaka pašu svarīgāko, par ko mēs mēģinām šeit runāt, nu varbūt kaut kādā citā zīmju sistēmā, ar citiem apzīmējumiem, dažiem cilvēkiem šī apzīmējumi traucē, bet ja mēs varētu mēģināt mūsdienu valodā pasacīt, ko nozīmē Dieva valstība, mēs varētu teikt maksimālā panorāma, maksimālais spektrs, ko tu varētu uztvert. Respektīvi šeit ir klātesoša maksimāla uztvers iespēja tev katrā mirklī. Bet
Tavs uzdevums ir mainīt savu domāšanu vai mainīt savu uztveri. Mainīt savu uztveri. Un to varbūt varētu paskaidrot ar piemēru. Mūsdienu kompjūteru tehnoloģiju laikmetā tas piemērs ir saprotams. Ja mēs iedomātos, ka mūsu uztvere ir dators, tad te nav stāsts par jaunas programmas instalāciju, bet par operētāju sistēmas maiņu. Nav stāsts par to, ka ar operētāju sistēmu viss ir kārtībā, un man vienkārši vajag tur 51. Kaut kādu garīgumu programmiņu klāt, un tad jau pieķeršu, un viss būs ļoti labi. Bet stāsts ir par operētāju sistēmas maiņu, jeb respektīvi par veida, kā es uztveru, kā es apstrādāju, kā es procesēju notikumus un realitāti maiņu, paplašināšanu. Tas ir tas svarīgākais. Un apziņas pētnieks Kens Vilbers mudina mūs atšķirt starp translāciju un transformāciju. Viņš lieto tādus divus apzīmējumus mūsu garīgajā praksē, atšķirīgus. Un ko viņš ar to grib mums sacīt? Translācija ir populārākais veids tulkošana, kuru mēs lietojam, proti mēs nonākam pie kaut kādas, mūsuprāt, labākas atziņu sistēmas, un mēs vienkārši pārtulkojam savu dzīvi jaunos vārdos, uzvelkam cita veida drēbes, un esam priecīgi. Un dažkārt šī jaunā skaidrojuma sistēma ir daudz palīdzošāka nekā vecā. Bet pievērsiet uzmanību, tas nestimulē mums mainīties. Es varu, piemēram, būt neiecietīgs, teiksim, vienā kaut kādā pasaules uzskatā. Tā es, piemēram, izlēmu kļūt par kristieti. Uzvelku virsū garīgas drēbes, sāku lietot visādu reliģisku terminoloģiju, kā vien vajag vai ne, un apmeklēju dažādu veidu pasākumus. Un esmu tikpat neiecietīgs un agresīvs cilvēks kā agrāk. Es vienkārši esmu tikai pārtulkojis savu dzīvi ārēji citā zīmju sistēmā. Tāpēc tas stāsts nav tikai par translāciju, par to, ka mēs pārtulkojam savu dzīvi citos iedzienos, bet par transformāciju pārveidi, kas maina mūsu pašus un šajā nozīmē paplašina mūsu pašus. Tātad vēlreiz, tas, kas ir nepieciešama uztveres maiņa. Ir iespējams droši vien mēģināt kādas maiņas šajā pasaulē īstenot ar diviem ceļiem. Viens ceļš ir ražot jaunus likumus, un jūs strādājat ikdienā ar likumiem. Likumi ir vajadzīgi cilvēkiem, kuriem nav plaša apziņa, vai ne? Jeb paplašināt cilvēku apziņu, un tad likumi nav vajadzīgi, varbūt nav vairs tik daudz vajadzīgi, jo tad ir notikušas pārmaiņas pašā cilvēkā. Saražot likumus ir samērā viegli, bet jūs zinat, to nepatīkamo lietu likumi paši pa sevi automātiski neuzlabo sabiedrību, vai ne? Mēs pieņemtu, piemēram, kaut kādus likumus par obligātu reliģisku audzināšanu, vai ne, kur visi cilvēki tiek rīt sadzīti no stadionā un reliģiski apstrādāt. Un skatiet, parīt, vai ne, skaista, ētiski, ar augstiem standartiem esoša valsts, vai ne? Jā, vai ne, mēs varam pasmieties par to, ja tas tā būtu tik vienkārši. Bet tas grūtais ceļš ir tas ceļš, kam ir jānotiek, lai mēs iekšēji mainamies, lai mēs iekšēji kļūstam plašāk un dziļāk cilvēki. Un tas ir tas grūtais ceļš. Un tas vienmēr saistās ar ceļu, ar darbu pašam ar sevi. Nu, tātad vēlreiz, ja mēs runājam par vērības, apzinātības, klātbūtnes praksi, meditāciju, atceraties, mēs runājam par nepieciešamību apklust, būt ļoti uzmanīgiem, būt maksimāli pamodinātiem un klātesošiem šeit un tagad. Tad pie tā, protams, ir arī ļoti svarīgs ļoti svarīgi, lai būtu iekļauta visa mūsu resursus, arī mūsu ķermenis. Integrālā pieeja paredz, ka mēs mācamies iekļaut un neizslēgt visu to, kas ir cilvēks, visu to,
no kā cilvēks veidojas. Un tās vienkāršākie nosacījumi, tātad, kā mēs varam radīt ķermenisku pamatu, labu ķermenisku pamatu mūsu meditācijas praksē, gluži vienkārši ērta un veselīga sēdpozīcija, taisni nesasprindzināta mugura, spēja koncentrēties un noturēt uzmanību, nepieķerties nevienam atsevišķam esības aspektam, bet būt atvērtam un pieejamam visai esībai. Ja cilvēki pamēģina šo praksi, tad dažkārt mēs piedzīvojam reālu izmisumu, cik grūti ir noturēt 100% atvērtu uzmanību vienkārši vienam mirklim. No sākumā, ja tas izdodas 5 sekundes, tas ir liels sasniegums. 10 sekundes, nu ģeniāli. Un tad mēs pēc tām 5 vai 10 sekundēm atrodam sevi viskaut kur citur, bet ne tikai tagad un šeit. Cik ļoti grūti būt pilnā mērā šeit. Ieslēgtam, pamodinātam, šeit, apzinātam. Un, protams, veselīga atvērtības uzmanības zinātkāras pieeja un regulāra ikdienas praksa. Citiem vārdiem šī mindfulness vai vērības praksa, kura saturiski ļoti līdzīgi, bet dažādās formās tiek mūsdienu pasaulē mācīta dažādās jomās, arī tai skaitā uzņēmējdarbībā un vadībā, ir vienkārša prakse, kura nepieprasa no cilvēka, lai cilvēks apmeklētu kaut kādus dārgus pasākumus vai piedalītos kaut kādos īpašos, teiksim, treniņos. Principā katrs cilvēks to var darīt pats. Viss nepieciešamais vienmēr ir klātesošs, līdz, vai ne? Ar dabiskajām praksēm ir tā, ka viss nepieciešamais ir līdz. Nav tā, ka es saku, šo koferīti es nepaņēmu, tāpēc es to nevaru izdarīt. Nē, viss nepieciešamais. Ja tu esi pats šeit klātesošs, viss nepieciešamais ir līdz. Un tas var gluži vienkārši palīdzēt mums īstenot šo šķietam vienkāršo, bet nevieglo praksi, mācīties būt šeit un klātesošiem, apzinātiem, pamodinātiem. Tas arī māca mums cita veida attiecības ar mūsu ķermeni. Mēs mācamies iekļaut mūsu ķermeni. Mūsdienu rietumu pasaulē cilvēkiem nav labas attiecības ar ķermeni. Neraugoties uz to, ka mēs šo ķermeni dažās jomās ļoti kopjam, vai pārspīlēt kopiem, tas nenozīmē, ka mums ir labas attiecības ar ķermeni. Un ir ļoti svarīgi iekļaut ķermeni arī visā tajā, ko mēs daram. Proti, mācīties paplašināt mūsu uztveri, uzmanību. Un pārcelties no galvas dominantes, kā to senajās tradīcijās sacījus sirds dominanti. Tas nenozīmē to, ka mums ir jānicina racionālais process vai jānicina domāšana, racionālā uztvere. Tā ir ļoti vērtīga un svarīga lieta, absolūti visiem cilvēkiem, bet ir svarīgi to paplašināt. Un pārcelšanās uz sirdi, jeb agrīnajā kristīgajā tradīcijā meditācija tika saukta kā sirds lūkšana, nozīmē pārcelšanās uz kādu centru, kas spēj apvienot pilnīgi visu manī. Tātad, kā spēt apvienot visus resursus? Manu racionalitāti, manu intuīciju, manu garīgumu, visu, kas manī klātesoši un pieejams. Kā to apvienot? Un tik uzskatīts, ka sirds ne tādā bioloģiskā nozīmē kā orgāns, bet sirds ir simbols kādam punktam, kas mums ir jāatrod sevī, ap kuru mēs varam tā kā integrāli, holistiski izlīdzsvarot visus pārējos resursus, kas ir mūsos. Tātad stāsts ir par līdzsvaru, nevis par, teiksim, kaut kā izslēgšanu. Atkal, ja mēs runājam līdzībā par klaviatūru, tad iedomāsimies, ka visdažādākās mūsu emocijas ir uz tādas
klaviatūras, nospiežot dažādus taustiņus. Un jūs zināt, ka ir dažas emocijas mūsu dzīvē, kuras nav mums nu, tādas ļoti palīdzošas, vai kuras mēs uzskatām par destruktīvām vai traucējošām. Un dažkārt cilvēkiem liekas, ka sevis uzlabošana nozīmētu nu, kaut ko izlaust ārā, izņemt ārā no sevis. Nu, tas būtu apmēram, ja jums mājās ir mazs bērns un klavieris, tad šis mazais bērns var pieiet klāt pie klavierēm un, piemēram, 10 minūtes spiest pirmo vai pēdējo taustiņu, teiksim, vai ne? Un tās nav pašas skaistākās skaņas klavieras klaviatūrā. Un jums var rasties sajūta, ka vienkārši jūs šito vairs nevarat izturēt. Un tad varētu likties, nu šitādas skaņas nav pelnījušas, lai tās būtu klaviatūrā. Mēs vienkārši izlaužam ārā tos taustiņus, lai tos vairs neviens nevarētu nospiest. Bet tad vairs nav iespējams nospēlēt skaņdarbu uz šīm klavierēm. Tas, ko es jums vēlos pasacīt, iespējams klaviatūrā, ir taustiņi, kuri 40 minūšu skaņdarba laikā ir jānospiež vienu vai divas reizes īstajā vietā. Tas nozīmē, ka visam, kas mūsos ir, ir sava vieta, bet stāsts ir, kā mēs varam atrast līdzsvaru tajā. Un tāpēc mēs mācāmies atrast līdzsvarojumu starp visu to, kas mūsos mājo. Te jūs redzat, varbūt dažus zīmējumus par visērtākajām meditācijas pozīcijām. Tās ir tās uzmās zemās sēdpozīcijas vai lotosveidīgās pozīcijas, kas, kāpēc šīs zemās pozīcijas ir varbūt tik bieži izplatītas meditācijas praksē, tāpēc, ka tad tu esi iespējami tuvu zemei un tavs smaguma centrs ir iespējami tuvu zemei un tu vari ļoti stabili sēdēt. Stāsts ir par to, kā mums atrast ērtu un stabilu sēdpozīciju, kurā mēs varam būt labi sazemēti. Bet tas nenozīmē, ka visiem cilvēkiem jāsēž tādās lotusveidīgās pozīcijās, kā jūs redzat, tās sēdpozīcijas var būt dažādas, arī sēžot uz krēslu. Ir daudz cilvēku, kuri dažādu traumu vai citu iemeslu dēļ nekad nav varējuši un arī nevarēs sēdēt kādās zemās sēdpozīcijās. Bet visur, kur jūs redzat, visur šajos attēlos, jūs redzat vienu vienojošu lietu. Tā ir taisna mugura, taisna nesasprindzināta mugura. Un ja vien to ir iespējams noturēt, un ja cilvēka veselība to atļauj, tas ir īstenībā pats svarīgākais priekšnosacījums, ķermeniskais priekšnosacījums, lai mēs varētu centrēties, būt klātesoši, un lai visi fizioloģiskie procesi caur mums plūstu iespējami sekmīgi. Pavisam īsumā šo meditācijas vai vērības prakses noris varētu aprakstīt šādi. Es apsēžos uz tepiķīšu vai krēslu ar taisnu un nesasprindzinātu muguru. Mācos atlaist visas domas, tēlus, priekšstatus. Nekam nepieķeros. Un visu savu vērību pievēršu šim mirklim. Nesasprindzinos. Šeit neko nav iespējams paveikt ar sasprindzināšanos. Tas ir tas neparastais. Tad, kad cilvēki mēģina mācīties kādas citas prakses, mums ir jāsasprindzinās. Šeit patiesībā sasprindzinoties neko nevar izdarīt. Te ir jāatverās un jāļaujās. Te vairāk ir stāsts nevis par kaut kādu sasprindzinātu darbu, cik uztvert spēju. Tas tēls varētu būt tāds, ja jūs domājat par radioaparātu. Radioaparāta funkcija nav radīt skaņas. To arī radioaparāts parasti, ja viņš nav salausts, nedara. Bet radioaparāta funkcija ir noķert frekvenci. Un faktiski vērības prakse māca uztvert. Uztvert, būt pietiekami plašiem un uztvert spējīgiem. Uztvert visas frekvences, kuras mēs spētu šajā brīdī uztvert. Mācos būt apzināti klātesoši, pamodināts. Un vienojos ar sevi, ka katru reizi, kad es atradīšu sev kaut kur citur, nevis tagad un šeit, es tūdaļ atgriezīšos atpakaļ. Pie tā var palīdzēt divas prakses. Tā ir vai nu ritmiska, tā saucamās mantras, vai centrējoša vārda atkārtošana. Ir cilvēki, kuriem nepatīk šis vārds mantra, bet šim sanskrita vārdam nav nekādas briesmīgas, teiksim, nelaimes.
Burtiski, nozīmē, burtiski tūkojot, tas nozīmē tas, kas noskaidro prātu. Proti, kāds īss vārds vai pāris vārdi, kurus mēs iekšēji ritmiski atkārtojam, kas mums palīdz noturēt fokusu, vai arī centrēšanās uz savu elpu. Elpojam mēs vienmēr šī mirklī. Elpa vienmēr mani saista ar šo mirkli. Apzināta elpošana ir iespējami pamodināt klātbūtni. Elpai ir daudz lielāka nozīme, nekā mēs parasti domājam. Tā nav tāda, sacīsim, tikai kaila funkcionāla lieta. Katru reizi, kad jūs gribat būt labāk savienoti ar šo mirkli un labāk nokonektēt cilvēkus vai situāciju, kurā jūs esat, nav labāka instrumenta, kā dažas reizes apzināti dziļi ieelpot un izelpot. Tas vienkārši kāpina jūsu uzmanību. Ja jūs esat nobijušies vai saspringti vai, teiksim, izsisti no ritma, nav labāka instrumenta, kā dažas reizes apzināti dziļi ieelpot un izelpot. Un ja jūs kaut kas kacina un jūs grasaties kliegt vai kaut kā citādi rieģēt, tad nav labāka instrumenta, kā 5-6 reizes dziļi ieelpot un izelpot. Un tas gluži vienkārši kāpina apzinātību. Tāpēc elpa ir ļoti interesants instruments, un nereti var saukt meditāciju par apzinātu elpošanu. Tu ļoti apzināti elpo un esi klātsošs, atvērts visam tam, kas šī brīdī notiek. Un mana stāja ir, es esmu šeit, vērīgs, klātesošs, pamodināts, centrēts. Mācos apzināti satikt vienīgo brīdi, kurā notiek mana dzīve, šo mirkli. Ja runājot par centrējošajiem vārdiem, kurus vai mantrām, kurus mēs varam lietot meditācijas praksē, tie var būt dažādi. Tie var būt vārdi, kuri ir ļoti izteikti saistīti ar reliģiskām tradīcijām, ja tās cilvēkam ir svarīgas. Tie var būt šķietami vienkārši vārdi vai tādi, kā lai es saka, nu, bez kaut kāda ambicioza, bez kaut kāda, sacīsim, uzsvara, piemēram, jā vai paldies. Viens no mūsdienu nozīmīgiem mindfulness vai vērības prakses skolotājiem saka, ļoti labs šis centrējošais vārds vai mantras vārds ir jā. Principā, kā jūs zinat, cilvēkam šajā pasaulē ir iespējams iepratīšai pasaulē iespējams tikai divas nostādnes. Jā vai nē? No nē nevar dzīvot. Vai nē? To mēs varam pamēģināt. Ja jūs 5 minūtes atkārtosiet nē, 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 jūs jutīsit vai nē, tas jūs iztukšo no nē, nevar dzīvot. Bet nu, tie notikumi dzīvē ir diezgan sarežģīti, un tiem notikumiem dzīve arī nevienmēr ir viegli tā pateikt jā. Dzīve ir daudz tā kā sarežģītāka, lai tu tai visai tādai, kāda tā ir, uzdrīkstētos pasacīt jā. Un tomēr no jā mēs varam dzīvot. Un jā ir ļoti svarīgs vārds, te ir mana dzīve, mani izaicinājumi, saprotamais un nesaprotamais mani un šajā pasaulē. Bet es pieņemu to un uzrīkstos tam sacīt jā. Un no šī jā tālāk atvasinās mans tālākais, turpmākais ceļš. Kas ir vēl svarīgi meditācijas praksē, lai tā būtu, šai vērības praksē, lai tā būtu sekmīga? Atsacīties no vērtēšanas. Mēs nevienmēr varam novērtēt procesus, kas mūsos notiek. Lielie procesi vienmēr ir maigi, tie vienmēr ir evolucionāri, nevis revolucionāri. Lielās lietas, paliekošās lietas mūsu dzīvē ir tās, kuras atnāk lēni, un tās paliek. Tās, kuras atnāk tā kā salūts, vai ne, un mēs papriecājamies vienu minūti, ir skaisti, ruguņi, ja tās pazūd, un tās mēs diži tā kā paņemt līdz nevaram. Tad, kad mazs bērns mācās un aug, viņš nejūt, ka viņš aug, vai ne? Tur
krustvecāki vai kādi citi, kas retāk atbrauca, ka Latvijas krietni paaudzies, bet bērns nejūt, ka viņš ir paaudzies. Vai ne? Viņam liekas, ka turpinās tā dzīve uz vienas līnijas un ka nekas nemainās. Tāpēc mēs nevaram vienmēr tos procesus, kas mūsos notiek, tā pamanīt, bet ir ļoti svarīgi, ka mēs gluži vienkārši mācamies šajai praksē piedalīties. Un tas ir gluži vienkārši uzmanības akts, kura laikā mēs mācamies atkāpties no tādas neirotiskas, nemitīgas nodarbošanās vai riņķošanas ap sevi. Tas ir dabisks arī process. Tā nepieciešamība pēc apzinātības un klātbūtnes mūsos ir iekšā. Īstenībā katrs cilvēks to var iemācīties, lai arī pašā sākumā tas vienmēr liekas gan arī neiespējami. Tad, kad mēs sākam mācīties šo praksi un konfrontējamies ar mūsu galvas saturiem, tad mēs esam izmisumā. Ja cilvēkiem liekas, nu pamēģināšu, tas tā liekas forši. Pasēdēt klusi un tā atlaist domas un atpūtināt galvu. Vai ne tā? Ir kluss brītiņš, apsēdīšos tagad, vai cik es labi pameditēšu. Bet tad mēs piepeši konstatējam, ka mūsu galvā ir ļoti daudz viskaut kas. Tur Las Vegas ieslēdzās, vai ne? Kur 17 stāvos notiek viskaut kas un uguņi ieslēdzās, izslēdzās. Nu, tā sajūta ir apmēram tāda, kā mūsdienās modernajos kinoteātros, kuros ir 20 koncertu, 20 kinozāles, un katrā kinozālē rāda citu filmu. No vienā tur kaut kādu sirdi plosošu melodrāmu, tur raud, citur tur šauji, vai ne, citur multiplikācijas filmu. Un tā sajūta ir tāda, ka arī tajā manā galvā ir tik daudz šīs filmu zāles, kinozāles, kurās katrā rāda citu filmu. Un pašā sākumā gandrīz visiem cilvēkiem liekas, tas ir neiespējami te kaut ko darīt. No vienkārši nolaižas rokas. Un atkal ir svarīgi nekrist izmisumā, saprast, ka pašā sākumā vienmēr var likties, ka ir grūti. Mēs mācamies apzināt un vērīgi būt klātesoši. Apzināti satikt neko vairāk, neko īpašu, neko sevišķu, kā šo mirkli. Un ar visām šī mirkļa apslēptajām iespējām. Ar visu to potenciālo, ko šis mirklis mums var piedāvāt. Mūsu dzīves mirklis, kas mūs savieno ar visu esību. Protams, kā pilnīgi visām lietām mēs varam novērtēt šīs vērības prakses iedarbību tikai tad, ja mēs to praktizējam. Šeit, šajā zālē, jūs esat sapulcējušies dažādu jomu profesionāļi un jūs katrs savā jomā esat sasnieguši augstus rezultātus. Bet tajās jomās, kurās jūs esat sasnieguši rezultātus, jūs zinat, tās nav jomas, ar kurām jūs nodarbojaties vienu dienu, vai ne? Bet jūs esat tūkstošiem stundas investējuši tajā. Nu, tāpēc jūs arī pirkstu galos jūtat tās lietas dažkārt. Vienkārši pašas no sevis, tāpēc, ka daudzi tūkstoši stundu tur ir investēti. Tā tas parasti notiek, vai ne? Un labs ķirurgs nav tas, kurš ir izlasījis visas mācību grāmatas, nolicis eksāmenu un tagad ar nosvīdušu muguru pirmo reizi mūžā tur skalpeli un griež, teiksim, pacientu. Pacientiem droši vien parasti to nesaka, ka tas ir ķirurga pirmais darbs. Bet labs ķirurgs ir cilvēks, kurš ir uztaisījis 1000 operācijas un kurš jūt lietas. Kurš jūt to, kas šajā cilvēkā notiek. Un tāpēc absolūti visās jomās ir spēkā viena vienīga lieta. Mēs varam iemācīties un apgūt tikai to, ko mēs darām regulāri. Un mēs nevaram iemācīties un apgūt to, ko mēs darām sporādiski un haotiski. Gluži vienkārši tas ir tāda aksioma. Dažkārt cilvēki pamēģina vienu vai otru praksi un saka, es pamēģināju trīs reizes, bet tur nekas nebija. Un ar to viss arī beidzas. Tas prasa, zināmu, teiksim, neatlaidību. Tāpat kā varbūt daži no jums jūs vingrojat vai skrienat no rīta, vai ne? Tas arī prasa noteikti neatlaidību. Un kādreiz mēs tā apņemamies, es tagad no rītdienas skriešu noteikti.
Un jums nozvan nākamajā dienā modinātais, nu, tumšs, un ir lietus, un, negri, un nav feelings, un nē, nu šodien nē, rīt sākšu, rīt to. Bet ja jūs piespiežat sevi un saņematies, tad jūs izejat ārā un izskrienat to riņķi, tad vienmēr tā sajūta ir laba, vai ne? Bija labi. Un vienmēr tas ir stāsts par mūsu prioritātēm, par spēju atrast, ja mēs, protams, to vēlamies, laiku alternatīvam skatījumam. Jo, redzat, vēlreiz saņemot kopā, ko tad nozīmē šī vērības vai meditācijas praksa? Tas ir kaut kas radikāli alternatīvs. Tā ir rīcība un situācija, kur atšķiras no tā, ko mēs parasti darām. Mēs izkāpjam ārā no parastajiem ietvariem, nonākam klusuma telpā, kas liekas dīvaini, neparasti. Mēs nesaprotam, kas tur ir. Bet tieši tur var dzimt kādas jaunas alternatīvas, jauni paplašinājumi. Tas ir tā kā tāds ceļš, kurā tu izej ārā no parastās ierastās teritorijas, pats sevī. Un tas tev var parādīt kaut kādu jaunu skatījumu un redzējumu, kuru tu līdz šim neesi pamanījis. Un tas, protams, palīdz pie inovatīvu lēmumu pieņemšanu, par ko mēs runāsim pēc pārtraukuma saistībā ar Ernst Otto Scharmer, U-teorija, prezencing praksi. Un, ja varbūt arī dažiem no jums liekas mazliet nevietā, tas stāsts, kāpēc viņš tagad stāsta mums stundu 20 par meditāciju. Tad pēc pusdienām, tas ir pēc kafijas pauzes, kad mēs runāsim par Scharmeru, jūs spēsit uzreiz nekļūdīgi saprast, kāpēc šis pirmais tāds postaments vai pirmais solis bija nepieciešams, lai mēs varētu precīzāk un tēmētāk saprast, ko domā Scharmers un kā viņš piedāvā iet tādu iekšējo ceļojumu, kas mums palīdz nonākt pie patiešām inovatīviem, jauniem, nebijušiem lēmumiem, un spēt inovatīvi paplašināt savu redzes loku. Bet pirms mēs uztaisam pauzīti, vai varbūt vēl kādi daži jautājumi no jūsu puses varētu būt, mēs varētu sev pajautāt, kādas ir manas attiecības ar klusumu. Es saprotu, ka šī te vieta nav tāda nenormāli disponēta uz klusumu vai ne, un uz nezinu, kādas jums ir sajūtas pret tādām oficiālām darbavietas telpām vai zālēm. Bet tas ir vienmēr interesanti paeksperimentēt, ja es drīkstētu jūs palūgt, vai mēs varētu būtiski dažas minūtes mēģināt, eksperimentāli izmēģināt, kā mēs sajūtam klusumu un nodibināt saikni ar savu klusumu, ar šo te mirkli. Ja es varētu jums lūgt uzmanību dažas minūtes un jūs iesaistītos šajā nelielajā eksperimentā, kas patiesībā mums pašiem palīdz tā kā labāk saprast, kur es esmu un ko es par to domāju un kā es to jūtu, tad varbūt mēs varētu pavisam īsu brīdi veltīt šim klusumam. Un ja es varētu palūgt jums apsēsties sēdpozīcijā, kas jums mazliet stimulētu šajā procesā, ja jūs varētu nedaudz atvirzīt muguru no zveltnes. Citiem vārdiem, lai jūs paši varētu taisni turēt savu muguru, kad cilvēks ir atgāzies mugurā, tad principā mēs mazliet piedodiet izļumstam, un mums nav tā kā tāds labs iekšējs tonus, bet mēs mēģinam apsēsties mazliet attālināt no krēsla atzveltnes, pakustinam plecus, pārliecinamies, ka mūsu mugura ir taisna, nav sasprindzināta. Mēs varam aizvērt acis. Un dažas reizes vienkārši absolūti brīvi ieelpot un izelpot. Dažas reizes un katru reizi izelpojot, tā kā mēģiniet atlaist visu, kas jūs piepilda. Domas, visādus saturus, vienkārši atlaižu. Mācos būt, cik vien iespējams, vienkārši šeit, vienkārši cilvēks. Vienkārši atvērts dzīvē. Te.
un mācamies pievērst mūsu uzmanību un vērību šim mirklim, būt maksimāli klātesošam, atvērtam šim mirklim, savai elpai. Jebkura veida rezultāts šajā klusumā jums arī palīdzēs labāk uztvert to, ko Ernsts Oto Šarmers runā par šo presencing vai sensing ceļojumu. Kā mēs izjūtam klusumu, cik saspringti, nedroši mēs esam, vai mēs esam uzvilkti un kaut ko gaidam, vai tieši otrādi atslāpstam un esam piecīgi un laimīgi. Tas veido noteikta veida mums tādu nelielu aizmuguri, kas mūs sagatavo nākamajai mūsu semināra daļai. Šajā brīdī es savu sakāmo gribētu beigt. Vēl ir dažas minūtes. Ja kādam būtu jautājumi saistībā ar to, ko mēs tikko pārunājām, es labprāt censtos atbildēt. Varbūt paliksim pie pirmā, es aizmirsīšu. Es domāju, ja nepieciešamība mainīties ir vienkārši kā ideoloģijas uzstādījums, tad tas neko nepalīdz. Bet mainīšanās kā tāds uzstādījums visai dzīvei, tas īstenībā ir kaut kas ļoti vērtīgs un nozīmīgs, jo taisnība ir tā, ka tas nav stāsts par vienu paplašinājumu, bet par daudziem paplašinājumiem. Mainīšanās ļoti sarežģīta lieta. Tas nozīmē nemitīgi būt gatavam kritiski paskatīties uz savējo līdzinējo redzējumu un tiešām spert soli nezināmajā. Es personiski varu tikai apliecināt no savas pieredzes, ka tas ir ļoti grūts process, ļoti biedējošs process. Jo, piemēram, tad, kad esmu pats strādājis ar sevi šajā jomā, tad kādā līdz zināmam brīdim var likties, ka esmu ļoti plašs un diezgan elastīgs cilvēks ar plašu pasaules uzskatu. Bet tu nonāc pie kaut kādiem punktiem, kuros tu jūti, nē, tu esi šaurs, tu esi neiecietīgs, tu esi pašpēcins. Vienkārši tas tur ir. Un tas ir tās ir tās iekšējās blokādes, kas, nē, es zinu, labāk tomēr. Un, principā, tas nozīmē palikt zem jautājumu zīmes savu līdzinējo redzējumu, un tas ir mazliet biedējoši vienmēr. Jo biedējoši tāpēc, ka, ja mēs speram soli nezināmajā, ja paplašinām savu uztveri, mēs nekad nezinām, kādi mēs kļūsim pēc tam. Bet mēs gribam kontrolēt sevi. Ne?
Mēs gribam, lai mēs stabilizinātu, kādi mēs būsim. Bet faktiski tikai tādā veidā var notikt tas izaicinošais ceļojums. Īsts paplašinājums ir vienmēr paplašinājums, pa kuru mēs nezinām, kāds tas būs rezultāts. Tad tas strādā. Ja tas vienkārši ideoloģiski uzstādījums, nu mēs tagad paplašināsimies, vai ierakstīsim to kaut kādos statūtos, tad, protams, ne. Un otrs jautājums. Par plašāko spektru, ja, kā jūs teicāt, ka ir tieši maksimālais spektrs, ja redzēt visu ainu. Tad ir jautājums, vai redzēt visu ainu vienas disciplīnas ietvaros vai pat dzīves, varbūt paskaidrošu. Piemēram, jūs mūziķis esat vēl šo savu domu apjomu tam, vai nu, šaku partiju spēlēt. Vai man vajag maksimālu spektru un vērot, kas man aizmugurē pienāca un kur ir izrējies durvīgu zīmu. Un, vai man vajag uz šaku partiju to sadarīties. Un tādā brīdī es īsti šo nesaprotu. Jā, nu, es domāju... Vai zīmes ir atslēguma? Tas ir, tā ir tieši pretruna specializācija, ar ko jūs sakat. Nu, priekš tā man, jūs man konkrēti uzbūrāt pretrunu, proti jūs aicināt gan vienu, gan otru, kas ir absolūti pretēji. Šīs lietas īstenībā nav tik pretējas, jo tieši tad, kad mēs esam specializējušies kādā noteiktā jomā, mēs kādā punktā visvairāk sākam sajust nepieciešamību pēc līnijām vai savienotības ar visu pārējo. Tas nenozīmē par to tādu veidu paplašinājumu, ka man tagad ir jājūt arī, teiksim, karoks aiz muguras un vēl daudz kas cits šajā telpā. Bet tā plašais spektrs nozīmē, ka mēs mācāmies paplašināt uztveri neko neizslēdzot. Es gribu pasvītrot to, es biju neizslēdzot, ka tā ir uztvere, kurā mēs mācāmies neizslēgt lielo bildi. Un es mēģināju to lekcijas sākumā pieminēt, šos divus uzdevumus, kas cilvēkam ir un kas saistās ar citu arī ar to specializācijas tēmu, viens uzdevums nonākt maksimāli pie sevis un īstenot maksimāli savējo uzdevumu. Tu nevari būt viss, vai ne? Tu nevari, kā jūs pieminēt, tu vari būt mūziķis, bet nevari būt viss, vai ne? Tūkstoši profesiju, teiksim, darbinieks, tas nav iespējams. Mans īpašais uzdevums, mana īpašā misija, tas, ar ko es varu iekrāsot šo pasauli. Un tad saikne ar visu lielo kopumu. Un es domāju, ka ja šīs abas lietas ir saistītas, tās balansē vienu otru un papildinu. Es domāju, ka mēs nevaram būt labi kaut kādā vienā jomā, ja mēs pazaudējam to lielo universālo bildi. Un ja mēs esam tikai universālā bildē un nenobiedībinam saikni ar savu īpašu unikālu aicinājumu un īpašu unikālu uzdevumu, tad arī, nu, jā, mēs esam kaut kādā vispārējā anonīmā, teiksim, universalitātē, bet mēs pazaudējam paši sevi. Tāpēc vienlaikus tie divi uzdevumi būtu atvērtam ārēji un iekšēji. Un mācīties atrast saikni ar universālo kopumu un saikni ar pašam savu unikālo patību. Tā kā tas tā kā tā vērības praksa, pleš man vienlaikus, kas ir tas neparastais, tā nav lineāra kustība no A uz B, bet tā pleš mani dara plašāk un dziļāk vienlaikus. Tie ir tie paradoksi, pie kuriem varbūt man nav laika vai iespējas pieskarties šai lekcijā, jo tā vērības praksa ir daudz, daudz, nu teiksim, smalkāka lieta, nekā mēs par to varētu parunāt stundā vai pusotrā. Mans nolūks bija šeit varbūt pasacīt pašas svarīgākās un nepieciešamākās lietas, kā atspērienu semināru otrai daļai. Paldies, mīļie draugi! Mēs uztaisīsim 30 minūtes pauzi un 11. Mēs turpināsim. Mūsu semināra otrā daļā mēs apstāsimies pie mūsu galvenās tēmas Ernsta Otto Scharmera U-teorijas, kas, manuprāt, ir viena no ļoti interesantām un produktīvām, radošām pieejām, ko var izmantot lēmumu pieņemšanas praksē. Jūsu rīcībā ir arī izdalas materiāls, kur esens no tā, ko es jums stāstīšu, jūs varēsiet arī izlasīt. Bet pavisam īsi par pašu Ernstu Otto Scharmeru, viņš ir viens no mūsdienu vadošajiem vadības zinātņu teorētiķiem un ekonomikas speciālistiem.
viens no tādiem top 30 pieprasītiem lektoriem un semināru vadītājiem. Viņa pamatdarba vieta ir Massachusetts Technology Institutes, bet viņš nodarbojas ar dažādām citām programmām. Galvenais, kādēļ viņu pazīst pasaulē, ir viņa U-teorija, jeb tā saucamā presencing praksa. Kas tad ir galvenais, pie kā mums var palīdzēt šī U-teorija vai presencing praksa? Viens no lielajiem jautājumiem vadībā ir vienmēr bijis jautājums par inovatīvām idejām, par jauno. Un es domāju, jūs šeit klātesošie esat visvisādos kontekstos locījuši vārdu inovatīvs un jauns, un esat piedalījušies, varbūt neskaitāmos semināros, kur tā ir bijusi viena no galvenajām tēmām. Bet kas ir ļoti interesants pie Šarmera, viņš saka, ka patiesi jaunu vai inovatīvu pieeju. Tu vari īstenot savā darbībā tikai tad, ja tevī pašā notiek zināmas pārmaiņas. Proti, mēs lēmumus varam pieņemt divējādi. Vienā veidā, ka mēs situācijā, kurā jāpieņem lēmumus, iekustinām visus tos mehānismus, kas mūsos ir, visas mūsu zināšanas, es atvainojos, un lietojam to, kas jau ir mūsu rīcībā. Bet stingri ņemot, tad nevienmēr tie būs jauni vai inovatīvi lēmumi. Tie balstīsies uz mūsu, teiksim, vakardienas matricām. Un ideja ir tā, ko es vēlētos varbūt pasacīt skaidri, lai jūs varētu varbūt nošķirt to. Stāsts nav par to, ka mūsu pagātnes zināšanas un pieredze ir sliktas. Mūsu pagātnes zināšanas un pieredze ir ļoti, ļoti labas un svarīgas. Bet kā spēt lietot šīs pagātnes zināšanas un pieredzes, lai nekļūtu atkarīgi no pagātnes. Ir labi pagātni lietot, bet nebūt atkarīgam no pagātnes. Būt pietiekam atvērtam nākotnē. Un viņš izvirza tādu ļoti interesantu redzējumu. Ja tu vēlies patiešām pieņemt inovatīvu lēmumu, tad, lai šo lēmumu pieņemtu, tev ir jānonāk citā vietā pie jaunas pieredzes, kuras tev šobrīd vēl nav. Tev ir jāuzzina kaut kas, ko tu šodien vēl nezini. Un jānonāk vietā, kurā tu vēl neesi. Tad tas ir inovatīvs lēmums. Tu nonāc pie paplašinājuma, kurš šobrīd tev nav pazīstams. Citiem vārdiem, pašā lēmuma pieņēmējā ir jānotiek pārmaiņām, paplašinājumam. Pretējā gadījumā mūsu lēmumi atražo tikai vakardienas klišēs. Nu, lūk, un viņa jūtošās klātbūtnes vai presencing prakse ir viņa radītās teorijas metode, kas palīdz individiem un grupām iegremdēties dziļākajos apziņas stāvokļos, ko varētu varbūt raksturot kā radikālu klātbūtni tagadnē. Kad tu apzināti iegremdējies dziļāk apziņas stāvoklī un to padari par skrejceļu, lai tu varētu plašāk un dziļāk redzēt šo situāciju. Kas ir varbūt pavisam neparasti. Viņš paredz lēmumu pieņēmēja transformāciju vai pārmaiņu. Ja tu neesi gatavs mainīties, tu nevari sekot šai teorijai. Tikai tad, ja tu esi gatavs mainīties, tad tu vari nonākt pie jauniem, inovatīviem lēmumiem. Tātad tu mācies iegremdēties dziļākajos apziņas stāvokļos, tos apgūt, ko varētu raksturot kā radikālu klātbūtni tagadnē, kā rezultātā cilvēkā tiek aktivizēti viņa apslēptie resursi un tiek atvieglots jaunu lēmumu atklāšanas un pieņemšanas process. Šie procesi vēlāk tiek prototipēti un īstenoti. Un iemesls, kāpēc tas ir nepieciešams, Šarmers saka, ir tas, ka aizvien biežāk mēs sastopamies ar situācijām, kuras ar pagātnē ierastajiem veidiem, klasiskais analīze, plānošana, realizēšana, mēs vairs nevaram atrisināt.
Un, lai mēs varētu radīt patiešām jauno, ir nepieciešams jauns ceļš, savādāks nekā ierastais. Un tāds ceļš ir presencing. Tas nozīmē apzināties un saprast mūsu pašu uzņēmumu vai situācijas nākotnes potenciālu. Nākotne, tēlēni izsakoties, kā šādi mēs sakīt, tā kā tāds avots, kas nepārtraukti rada ūdeni, kas nepārtraukti virmo uz augšu. Nākotne šeit nepārtraukti notiek. Kā man pieņemot lēmumus būt pietiekami sensitīvam iepretī nākotnei, kura vēlas notikt, un būt atvērtam tai nākotnei, kas nākamajā mirklī grib atklāties un būt labākā kontaktā ar šo notiekošo nākotni, nekā būt atkarīgam no pagātnes stereotipiem. Viņš savu metodi raksturo tādā tēlā, ka tā ir spēja nonākt kontaktā ar nākotni, kas vēlas tapt vai vēlas dzimt. Tas tēls, ko viņš pats lieto, ir līdzīgi, kā sieviete kādā grūtniecības mēnesī dodas pie ārsta, un ultrasonogrāfijā viņa var redzēt bērnu, kurš vēl dzimis. Tas vēl nav piedzimis, bet kurš grib dzimt. Respektīvi, tas inovatīvais potenciāls pie Šarmera ir tas, kā sastapties ar to, kas vēl nav piedzimis, bet kas grib dzimt, kas grib īstenoties un kam tu vari palīdzēt dzimt. Un šis process ved mūs uz kādu dziļu iekšēju vietu, kas mums palīdz ieraudzīt, kas šī konkrētajā situācijā no nākotnes vēlas ienākt tagadnē. Galvenā tēze, kuru Šarmers izvirza un kuri ļoti rūpīgi jāpārdomā, ir mūsu panākumi nav atkarīgi no tā, ko mēs darām vai kā mēs darām, bet no iekšējās vietas, no kuras mēs darbojamies. Pirmajā brīdī varbūt ir grūti izsakot tam, ko viņš grib pateikt. Es mēģināšu to vēl pasacīt saviem vārdiem. Svarīgi ir, no kāda dziļuma, plašuma, perspektīvas tu darbojies. Kā tu uztver? Kā tu redz? Ja ar šauru uztveri ļoti būtiski, no, ļoti spēcīgi no pagātnes, teiksim, stereotipiem nosacīts cilvēks mēģinās pieņemt kādus lēmumus, gluži vienkārši viņš šo realitāti uztver ļoti šauri, kā jau mēs pieminējām to pirmajā lekcijā. Bet stāsts ir, no kuras vietas tu darbojies. Pirmajā brīdī šis jautājums varētu likties ļoti dīvains, iedomājoties, ja kādam cilvēkam, kurš ir pieņēmis lēmumu, pajautāt, no kuras vietas šis lēmums tevi ir pieņemts. Ko man jautā? Kas pa jocīgiem jautājumiem? Kā no kuras vietas? No parastās. No tur, kur tā kā es vienmēr tā kā uztveru, bet šis nav tāds, šis nav vārdu spēle, tas ir šī tēze ir dziļāk nekā pirmajā brīdī liekas. Izšķirošais ir, kāds tevis paša dziļuma potenciāls ir iekšā tavā lēmumā, tajā, ko tu patiešām vēlies pieņemt. Un Otto Šarmers ļoti interesanti saka, tad, kad mēs sākām formulēt šo izpratni par nākotnīgu, inovatīvu lēmumu pieņemšanu, par lielāka dziļuma iekļaušanu, tad vispirms viņš saka, es nezināju, kur šī vieta ir, šī dziļākā vieta, jo šī vieta nav mūsu ikdienas pieredze. Citiem vārdiem, tas stāsts ir, kā nonākt manī pašā lielākā dziļumā, nekā es parasti dzīvoju. Lielākā dziļumā, lielākā fokusētībā, nekā es parasti esmu. Un viņš saka, sākotnēji arī šim ceļam mums nebija arī īsta apzīmējuma mācīties no tapšanā ietvertās nākotnes. Ne tikai, teiksim, no pagātnes stereotipiem. Un
Šarmers šo procesu nosauc par U-teoriju vai presencing. Tas ir tāds jaunvārds, kur viņš ir izlietojis, kas ir izveidots no diviem angļu vārdiem sensing, tātad sajust. Jā, nozīmē sajust nākotnes iespējas un prezents klātbūtnes stāvoklis pašreizie acu mirklī. Un šo prezencing praksi varētu tulkot kā jūtošā klātbūtne, kā spēju maksimāli atvērties un maksimāli būt klātesošam tam, kas šī brīdī notiek. Tā ir tā galvenais priekšnosacījums, kas palīdz mums nodibināt labākas saites ar nākotni. Ar nākotni, kas vēlas tapt. Šo metodi Šarmers izveidoja ar nosaukumu U-teoriju. No U-burta, jūsu izdāles materiālā pašās beigās ir arī labāk redzama šī schēma. Iespējams, ka šeit uz ekrāna tā schēma nav tik labi redzama. Bet tā saistās ar U-burtu. Vispirms nokāpšana. Tajā nozīmē, ka tu mācies paplašināties, atvērties. Tad, kad tu esi sasniedzis maksimālo paplašinājumu un klātbūtni, U-punkta zemākajā punktā satikties ar topošo nākotni. Un tad, kad tu esi, ar to sastapies, tad enerģiski iet uz augšu un ienest jauno pasaulē. Es mēģināšu šo schēmu, ja jūs to varētu tagad ušķirt acu priekšā, tas būtu palīdzoši, mazliet paskaidrot. Un jūs redzēsit, ka pēc mums bija nozīmīgi vienu stundu parunāt par vērības vai meditācijas praksi, jo šajā U-teorijā presencing ceļojumā, lēmumu pieņemšanā, kas mums palīdz būt vairāk inovatīviem, Šarmers kā centrālo instrumentu ir integrējis meditācijas un vērības praksi. Viņa izpratnē bez noteiktas pakāpes apzinātības tu nespēji nonākt pats pie sevis dziļākajiem resursiem un līdz ar to tu nevar nonākt pie jauniem inovatīviem lēmumiem. Tas, kas ir nepieciešams cilvēkam, ir mācīties savas patības paplašināšanu, kā Šarmers to saka. Jūs redzat, šeit šajā schēmā ir septiņi soļi, un es mēģināšu mazliet īsi šos septiņus soļus pakomentēt, vēlāk varbūt dažus kopsavilkumu vārdus, lai tā kā izzīmētu šo ceļojumu. Un es iepriekš gribētu varbūt tikai piezīmēt, ka daudz no jums jūs atpazīst kaut ko pazīstamu. Jo es domāju, ka intuitīvi jūs pavisam noteikti vismaz reizi mūžā šādā veidā lēmumus esat pieņēmuši. Kas ir ļoti interesanti ar tādām radošām un dzīvām teorijām, kas nav izgudrotas pie rakstām galda. Mēs atpazīstam kaut ko, kas ir pazīstams, mēs varam to noķert gaisā. Proti, mēs ar pārsteigumu redzēsim, ka Šarmers ir etablējis un aprakstījis kā teoriju, principu, kuru mēs intuitīvi pazīstam. Un mēs ar pārsteigumu konstatēsim, ka kāds varbūt aprakstījis un pamatojis visus tos soļus, kuriem mēs kaut kādā mērā esam gājuši cauri. Sāksim ar kreiso pusi pirmo soli ar nosaukumu lejuplādēt. Tad mēs sastopamies ar konkrētu problēmu, kurai ir nepieciešams risinājums. Protams, mēs rīkojamies tādējādi, ka mēs mēģinām atsaukt savā atmiņā visu to, ko mēs zinām. Tā lejuplāde, vai ne? Mēs lejuplādējam savu agrāko pieredzi, savas zināšanas, kā mēs tikām galā ar līdzīgām problēmām, ko mēs par to zinām. Un, principā, šeit šajā situācijā ir milzīgs risks, tā arī nenonākt līdz lietas būtībai, bet atpazīstot kaut ko ārēji pazīstam, pasacīt, es zinu. 96. Gadā bija jau līdzīga situācija, un tad mēs rīkojamies tā un tā.
skaidrs, es to mācījos tādos un tādos kursos, to man pasacīja. Pie kam vēlreiz, es negribu ironizēt par mūsu ličinām zināšanām vai pieredzi, jo tā ir milzīga vērtība un ir ļoti daudz situācijas, kur tiešām šī ličinajā pieredze un zināšanas ir ļoti, ļoti vajadzīgas. Bet, ja mēs tikai lejuplādējam un neuzdrošinamies kādreiz satikties ar to neparasto jauno un vienreizējo, kas kādā izaicinošā situācijā ir apslēpts, tad gluži vienkārši mūsos valda vecie modeļi, vecie ieradumi, vecie spriedumi. Mēs ļoti automātiski izdarām kādas rīcības. Mēs parasti neko jaunu šajā rīcībā, šajā situācijā neieguldam. Mēs paliekam distancēti, neinteresēti. Un ļoti iespējams tā arī nesaredzam, kas īsti ir bijis šajā situācijā, kas ir mūsu priekšā atvērts, mums parādīts. Proti, tā ir klasiskā problēma, ar kuru, es domāju, gandrīz visi mēs esam sastapušies, vai jūs esat piedzīvojuši situācijas, ka var redzēt un neredzēt. Ka tu redzi un neredzi. Nu, es redzu. Nē, nu, es zinu, kas tur ir. Nu, pasties vēlreiz. Nē, tomēr tā kā tu neredzēji. Un šis ir tas gadījums, kā mums iemācīties redzēt, lai redzētu. Kā mums netikt vienkāršotā veidā galā ar visām situācijām, ka ir problēma, es lejuplādēju visu, ko es zinu. Es zinu, es saprotu, kā mēs tur 96. Gadā kaut kur izcinājām. Skaidrs, lēmums pieņemts, realizējam. Kāds tur uceļojums? Kas tur ir kāds muļķības? Mēs varam nonākt ļoti ātri uzreiz pie 7. Un, nu, teiksim, dažos gadījumos tas ir ļoti sekmīgi un ļoti palīdzoši. Dažos gadījumos mēs varam daudz lietas sev tā kā nozakt. Tas, kas ir nepieciešams šajā situācijā, Šarmers saka, apstāties un piebremzēt un veidot telpu, kurā ieaicināt citas perspektīvas, lai mēs varētu tiešām saprast labāku. Uzdrīkstēties atlaist līdzšanējos spriedumus. Un tas, kas ir nepieciešams, te ir uzmanīgi jāieklausās, ir nepieciešams paplašināt patīru, atvērties. Pretējā gadījumā, ja es operēju vakardienu zināšanām, esmu noslēgts. Es visu zinu, un kā mēs pieminējām pirmajā lekcijā, principā ir neiespējams diskutēt ar cilvēku, kurš jums priekšā saka, es zinu visu. Viss ir skaidrs. Tur diskusijas nekādas nav nepieciešamas. Diskusija var sākties tikai kādā situācijā, kur mēs godīgi saprotam, ka mēs kaut ko varam nezināt. Un tāpēc apstāšanās un piebremzēšana, telpas veidošana, kurā var ienākt citus perspektīvas, ir tik bezgala svarīga. Un, ja mēs esam gatavi piebremzēt un paplašināt paši savu patību, tad šī patības paplašināšana notiek trijos soļos, kas šeit ir apzīmēta kā 2, 3, 4. Proti, vispirms mācīties redzēt vai ieraudzīt, kā jūs redzat, vērot. Paturēt prātu atvērtu. Apzināties savus pieņēmumus. Tas saistās ar pirmo uzdevumu atvērtu prātu. Iespējams, ka tas ir viens no visas sarežģītākajiem uzdevumiem prāta atvēršana, jo prāta atvēršana nozīmē kaut kā apšaubīt, nu, netieši vismaz tos saturs, kas tur iekšā ir. Un tāpēc to cilvēkiem ir tik grūti izdarīt. Es domāju, atvēršanās vispār ir ļoti grūts process, bet tikai atvēršanās garantē to, ka mūsos var ienākt kaut kas jauns. Šeit, kā jūs redzat, ir trīs reizi uzsvērts vērot, tāpēc, ka tās ir pa ieraudzīšanu. Jo, ja vienreiz mēs paskatāmies un vienreiz paceļam acis, mēs kaut ko varam nepamanīt. Vienā no savām grāmatām Šarmers min tādu klasisku piemēru, kas ir no reālās dzīves paņemts, kalpo kā tāds klasisks piemērs, kas apzīmē, apraksta to, par ko mēs šeit runājam.
Proti, piemērs no dzīves, 1981. Gadā Toyotas rūpnīcas bija pirmās, kuras ievies kaut kādu ļoti modernas tehnoloģijas, nepārtrauktās tehnoloģiskās ķēdes, kas kādā veidā ražot automašīnas. Un viņi uzaicināja, lai uzlabotu attiecības ar Ameriku, tomēr pēckara, tur brūces, dziedēt. Apmēram 10 inženierus no Ford rūpnīcas apmeklēt šīs Toyotas, nu, totāli inovatīvās un īstenībā vēl no kaut kāda viedokļa raugoties komerciāli, nu, teiksim, slepenās tehnoloģijas. Tātad viņi uzaicināja apmēram 10 Ford inženierus, nevis sekretārus. Nevis sekretārs, bet inženierus. Un šie inženieri atbrauc, un viņiem tika izrādīts šīs tehnoloģiskās līnijas, un tad hrestomātijā ir iegājis kopš tā laika viņu atskaitas, ko viņi raksta. Un, protams, šie cilvēki raksta, Japāņi mūsu vadāja kaut kur mūsu kur mūs kaut kā aizdeg un vazājot, mums kaut ko rādīja, kas īstenībā nebija tas, ko mēs sagaidījām. Un to īsto viņi mums tā arī neparādīja. Un īstenībā tur nekas arī īpaši nebija, un, apmēram īsumā atskaitas. Lai gan šiem cilvēkiem, kas bija inženieri, tika rādīts tehnoloģiskais process. Un tas ir viens no klasiskajiem, teiksim, piemēriem. Ja tu esi ļoti nolēmis, ko tu gribi redzēt, tu neredzi pat to, kas tev acu priekšā. Ja tevi nosaka tavu vecā domāšana, kādam ir jāizskatās tehnoloģiskam procesam, tu atnāc un skaties un neredzi, jeb redzi to, ko tu domā. Un stāsts ir tātad par inženieriem, iedomājieties, man nekur paši tur nodarbojas ar šīm lietām, nevis, tiksim, sekretāriem. Un klasisks hrestomātisks piemērs cilvēka atnāk, lai apskatītos jaunas tehnoloģijas un neko neredz no šīm tehnoloģijām. Jo vienkārši tavas domāšanas klišejas dzīvo vēl vakardienā. Tāpēc ir tik ārkārtīgi svarīgs šis vērot, paturēt atvērtu prātu un apzināties savus pieņēmumus. Atceraties, mēs pieminējām rīta lekcijā tādu apzīmējumu kā domāšanas pārmaiņa. Atvērts prāts nozīmē paplašināts prāts, kā mainīt domāšanu, kā būt gatavam paplašināt savu domāšanu. Un tas ir tas īstenībā lielais uzdevums, kas, uz ko cilvēkam ir jābūt gatavam. To, ko nozīmē šī vērošana, spēja redzēt pašam ar savām acīm, Šarmers ilustrē vēl ar vienu piemēru kādā no savām grāmatām. Es atvainojos, ka es pieminu šos piemērus, bet varbūt šie piemēri palīdz kaut kā uzskatāmāk uztvert lietas būtību. Viņš aprakst kādu eksperimentu, kas ir arī veikts, viena vai otra pētījuma ietveros, bet vienā no viņa grāmatām šis eksperiments, ka divus kaķēnus, kuri tikko dzimuši, uzmanīgi vienu kaķēnu piestiprina otram kaķēnam uz muguras. Uzmanīgi nenodarot dzīvnieciņiem pāri, kas nav maz svarīgi, vai ne? Un, protams, ka kustās vai iet uz priekšu apakšējais kaķēns, jo viņa ķepas ir uz zemes. Bet tad, kad kustās uz priekšu apakšējais kaķēns, kustās līdz arī augšējais kaķēns, jo tas beigās tam ir uz muguras. Vai ne? Īstenībā abi kaķēni kustās pa vienu un to pašu trajektoriju. Bet apakšējiem kaķēnam ātrāk atveras acis un ātrāk sāk strādāt visas maņas, augšējiem vēlāk tas notiek. Un augšējais daudz vairāk ir bremzētāks. Citiem vārdiem, tev ir nepieciešams paļauties uz savām acīm un savu pieredzi. Ironiski, varbūt komentējot, to varētu sacīt tā, ka ir kaut kādas situācijas. Nu, es saprotu, ka ir situācijas, kur ir nepieciešams speciālistus vai kaut kādus ekspertus pieaicināt, un bez tā gluži vienkārši mēs nevaram. Bet nereti, Šarmers saka, ir tā, ka atnāk kādi, teiksim, konsultanti vai speciālistus, kaut kādu noteikti uzņēmumu, un kuri tagad pastāstīs, kā jums ir jāredz lietas, vai ne? Un tā uzņēmuma vadība vienkārši tāds atklājas kaķēns, kurš uzguļās uz mūžu, un jo tālāk tevi kaut kur vēda, saprot, kas ar tevi notiek. Un jo sliktāk tev rāda tavas pašas acis, un tu tur esi uz svešas muguras, un tā svešā mugura tev saka, kur tev tagad ir jākustās. Un atkal, šeit mēs ar to gribu paskaidrot to, tev ir jāredz ar savām acīm.
Vai ne? Tas nenozīmē to, ka noteiktos apstākļos nav nepieciešami eksperti. Nu, neviens nevar zināt visu, par to nav šaubu. Bet tev ir jālieto tava pieredze, tava uztvere. Un ja tu to nelieto, tad arī principā tu neatīsti tās iespējas, kas tevī mājo. Nu, tātad vispirms vērot, uztvert, paplašināt savu domāšanu, atvērt savu domāšanu, atvērt domāšanu citām alternatīvām. Pievērst savu uzmanību tam, ko es nesaprotu problēmā, nevis tam, ko es jau saprotu. Un mēģināt ieraudzīt neparasto jauno unikālo šajā situācijā. Būt pietiekami drosmīgam, lai to redzētu. Un te ir nepieciešama vērošana, vērošana, vērošana. Un tad mēs varam spert soli tālāk, nonākt pie trešā punkta – sajust. Nonākt saiknē ar savu sirdi, empātiski klausīties no iekšpuses. Tātad, kas ir ļoti svarīgi? Atbrīvot spēju sajust no emocionālas reaģēšanas. Nevis tā, ka mēs vienkārši emocionāli reaģējam, bet ka mēs to mācāmies uztvert, sajust, atvērt savu iekšējo telpu. Ir jau dažkārt maķinīt smieklīgi, ja kā uzņēmuma vadības teorijā kādā brīdī tiek runāts par sirds atvēršanu, saprotiet, vai ne? Cik smieklīgi. Vadītājiem vajag būt cietiem, vai ne, tur bez žēlastības atlaist, samazināt algas, vai ne, un visu pārējo, kāda tur sirds un atvērtība, vai ne? Bet cik interesanti, ka, un es gribu paskaidrot, kā to domā Šarmers, un kāpēc viņš to ir iekļāvs. Viņš saka, šī tavas iekšējās telpas atvēršana būtiski uzlabo tev tavu lēmumu pieņemšanu. Un tas ir iespējams parādīt burtiski, pierādīt burtiski ar cipariem. Šeit mēs nerunājam par kaut kādu teoriju, kuru kāds ir izgudrojis pie rakstām galdu un kuru neviens nekad nav pārbaudījis. Mēs runājam šeit par teoriju, kuru vismaz 15 gadu laikā, iegooglējiet, apskatieties, ir jau pārbaudījuši dažādi lielāki vai mazāki uzņēmumi, vai pat valstu, teiksim, kaut kādas korporācijas pasaulē, un kur tiešām ir bijis sekmīgi, teiksim, šīs teorijas pielietojums ikdienā. Nu, tātad sajust, tas nozīmē mācīties atvērties un uztvert situāciju no iekšpuses. Tas saistās ar jēdzienu, ar kuru, es pieņemu, jūs esat sastapušies beidzamajos 20 gados, ir ticis īpaši runāts par tā saucamo emocionālo inteliģenci. Tātad stāst nevis tikai par IQ, par mentālo inteliģenci, bet arī emocionālo inteliģenci. Un tas saistās ar kādu ļoti svarīgu nepieciešamību mācīties situāciju ne tikai saprast, bet sajust. Varbūt jūs esat piedzīvojuši visu savā dzīvē, ka ir ļoti palīdzoši bijis, ka es vispirms esmu mēģinājis sajust cilvēku un tikai tad censties saprast. Jo, ja es vispirms cenšos saprast, tāpēc tam ir grūti sajust. Dažu iemesli vēl. Respektīvi, ja ir cilvēks vai situācija, mans mērķis vispirms ir sajust. Sajust, kas notiek. Un tad, kad es mācos nodibināt to iekšējo saiti, ielaist savā iekšējā telpā, tad es varu tālāk analizēt un pieņemt lēmumus. Šī sajušana ir īpaši nepieciešama cilvēciskajā komunikācijā, nu kaut vai tāda viena triviāla iemesla dēļ, ka tekstuāli mēs ļoti reti sarunās nerunājam par to, kas mums ir svarīgi. Jūs zināt, ka bieži vien, lai tu saprastu īsti, kāda bija šīs sarunas jēga, ir jāpievērš uzmanību tam, kas netika pateikts, nevis tam, kas tika pateikts. Cilvēki bieži vien sarunās nerunā par to, kas viņiem ir svarīgi, vai neprot pateikt to, kas viņiem ir svarīgi. Un tad, ja visa tava uzmanība ir uz tekstu, tu varbūt pilnīgi aiziet garām. Sevišķi tas ir attiecība, jo, kad divi cilvēki sarunājas, tad bieži vien tas, par ko viņi runā, ir tālu prom no tā, kas īstenībā šiem cilvēkiem ir svarīgi. Un tāpēc, ja tev nav spēja vienkārši cilvēku sajust, kas tajās cilvēkā notiek, tad, ja tu turies tikai pie kaut kādiem vārdiem, ko viņš vai viņa pateica, vai kaut kādiem saviem slēdzieniem, to ir pilnīgi pārprast situācija. Tāpēc šī nepieciešamība sajust ielaist savā iekšējā telpā ir tik bezgalīgi nozīmīga. Sajust, un tad varbūt mēģināt analizēt vai preparēt. Uztvert no iekšpuses.
mācīties uztvert no citas perspektīvas, no cita skata punkta. Šeit Šarmers piemin vienu no arī lielajiem domātājiem Umberto Maturano, kurš saka, mīlestība ir vienīgais emocionālais stāvoklis, kas pastiprina mūsu spēju saprast. Kas pastiprina spēju saprast. Pie kam, nu, piedodiet, ka es lietoju vārdu mīlestību, bet kas arī ir tāds novalkāts vārds un varētu likties, ko mēs ar to domājam, bet es teiktu tā, viena mīlestības šķautne ir tā, ka, ka mīlestība ir kaut kādā ziņā pieņemšana un ļaušana būt. Ja mēs kādu pa īstam mīlam, mēs to vispirms pieņemam tādu, kāds šis cilvēks ir, un ļaujam tam būt. Un ja tu nepasaki šo jā, šo iespēju tai parādībai būt, ja tu sāc ar to pātri preparēt, tai uzbrukt vai to pārtaisīt, tu nekad šo parādību neieraugi īsti. Tas ir līdzīgi, kā mēs pirmīt runājam, ka tu nekad nevar sākt ar nē, bet ar jā. Ja tu pasaki jā, tu pieļauji to situāciju, un vispār tu vari to sākt uztvert un sajust, un tad tu vari teikt arī nepieciešamos nē. Bet tas sākums ir pieļaut, uztvert, sajust. Šī te spēja sajust, paplašināt savu iekšējo telpu, savu sirds telpu, ir bezgala svarīgs priekšnosacījums instruments. Jeb kā Šarmers saka, sajust patieso tā klātbūtne, kas slēpjas ikvienā cilvēkā. Nonākt līdz punktam, kurā mēs varam atpazīt to, kas ir caur to, kas ir manī, kas ir īstenībā arī ikvienā citā cilvēkā. Un tikai tad, kad mēs esam atvēruši savu prātu, atvēruši sirdi. Tādēļ tas ir tāds mērtiecīgs ceļš, ka mēs mācamies mentāli sev atvērt, mācamies atvērt savu sajūtu pasauli. Mēs varam nonākt pie trešā soļa, tas ir šeit ar cipariņu 4 apzīmēts, tieši prezencing vai jūtošā klātbūtne. Mācīties atvērt savu gribu. Mācīties atvērt sev pilnībā, nonākt pie, kā Šarmers saka, pie sava avota. Proti nonākt klusuma telpā, kurā es mācos radikāli klausīties tagadnē un savienoties ar avotu, no kā mēs nākam. Tad, kad tu esi visatvērtākajā stāvoklī, ļoti uzmanīgi klausīties, un šajā klusumā pašas no sevis nāk virsū, virspusē noteiktas idejas, asociācijas un tēli. Uztvert to, kas no, šī, no šīs atvērtības un klusuma mūsos rodas. Šarmers to sauc par gribas atvēršanu, kas ir ļoti svarīgi. Ar to saistās mūsu vēlme kaut ko darīt, ar vēlmi, teiksim, kaut ko īstenot. Un, kā jūs zināt, ir diezgan plašas un garas diskusijas bijušas filozofijā par to, vai cilvēkam ir brīva griba, vai cilvēkam nav brīva griba, un kurā brīdī šī brīvība sākas un tamlīdzīgi, kas ir īstenībā interesants debats. Bet interesanti šai sakarā ir atcerēties Vilbera sacīto, kurš saka, griba ir patiesi brīva tikai tad, ja to nenosaka pagātne. Ieklausies uzmanīgi. Respektīvi, mūsos ir ļoti daudz pagātnes, ja tā varētu teikt, inerces. Un kamēr cilvēks ir totāli determinēts no visām pagātnes interesēm, nu beidziet, nu kāds, kāda tur varbūt īstā brīvā griba? Tu esi brīvs kaut ko pieņemt lēmumu? Nē, tu pieņem lēmumu, kāds tev ir jāpieņem, un tevi rausta visas lietas no visām pusēm. Tikai tad, kad tu atlaidi savu atkarību no pagātnes, iespējams, tas ir vienīgais īstais brīdis, kad tu esi īsti brīvs, ka tā griba ir īsti brīva. Un kad cilvēks ir uzdot lielo jautājumu, ko es īsti gribu? Kas nav mazsvarīgs jautājums,
arī domājot pie lēmumu pieņemšanas vai pie vadības, varētu likties, ka tas ir mazliet no citas operas, kaut kāda filozofiska eksistenciālie jautājumi, bet nē. Principā, mēs pieminējām, mēs darbā esam ļoti ilgu laiku savā ikdienas dzīvē, un tur paiet īstenībā gadi mums darbā. Vai mēs varam vai nevaram, un cik lielā mērā mēs varam savu darbu savienot vai saistīt ar to, ko es patiešām gribu. No tā ir atkarīgs, ka mans darbs var kļūt arī par manas izaugsmes, garīgās izaugsmes iniciācijas vietu. Ka mans darbs ir nav tikai darbs, bet vieta, kur es varu izaugt, attīstīties, veidoties. Darbs kļūst par vēl kaut ko vairāk. Tāpēc šī saikne ar savu gribu ir tik ārkārtīgi svarīga. Atvēršanās caur to tam, kas manī īstenībā notiek. Tātad tas ir stāsts par klusuma telpas izveidošanu, pilnīgi apklust un satikties ar to, kas no šīs klusuma telpas rodas. Mācīties radoši vai, kā Šarmers saka, ģeneratīvi klausīties no avota, no nākotnes, kas vēlas rasties. Tu nonāc iespējami tuvu, Šarmers lieto tādu apzīmējumu avotam, no kā mēs visi nākam. Un tu klausies un mēģini sajust, kas no šī avota grib rasties. Un tu vari pakāpeniski uztvert sīkas kustības, kuras šajā klusuma telpā rodas. Šī radikālā klātbūtne tagad, ne, šī visa šo līdzšinējo saturu atlaišana, kas tevi dara pilnīgi atvērtu un brīvu, līdzinās kam tādam, ko Šarmers apraksta ar pazīstamo tēlu, tas ir kā izlīst savu radatas acis, viņš saka. Un šīs iedzienas izlīst savu radatas acis, jūs zināt, ir diezgan pazīstams. Tas ir īstenībā jaunās derības sakāmvārds, kādā vietā Jēzus saka tādus vārdus. Vieglāk kamielim ir izlīst savu radatas acis, nekā bagātam iet Dievu valstībā, ir tāda apzīmējuma. Un tad cilvēki domā, kāpēc tas kamielis tur ir pieminēts? Nu, mēs viņš saprotam, ka savu radatas acis, kamielis iziet nevar. Nu, tur arī žurka nevar stingri ņemot iziet savu radatas acis. A kāpēc tieši tas tā tik jocīgs, tas apzīmējums, ka ir, nu, tas visiem acīm redzam, ir, ka savu radatas acis nevar iziet ārā, caur neviens dzīvnieks, arī mazāki, vai ne? Un tie pārpratumi ir tik ilgi, kamēr mēs nezinām to kontekstu. Konteksts ir tas, ka Jeruzalemes senajos mūros bija vairāk vārti, un viena no šiem vārtiem saucās radatas acis. No rītiem, kad karavāns devās uz tirgu, tad nu, tie bija tādi tuvākie vārti ērtā, lai ieiet pilsētā un tur saņemt labāku tirdzniecības vietu, bet tie bija ļoti šauri. Tas bija gluži vienkārši tāds nu, lūzums mūri. Lai varētu iziet cauri šiem vārtiem, no kamieļa bija jānoņem pilnīgi viss, kas viņam bija likts. Kamielis bija jānoliek uz ceļiem, un kamielis varēja izrāpot cauri. Nu, varbūt arī... Varbūt ne visi kamieri, varbūt tievākie kamieri, vai ne? Respektīvi, un jūs saprotat, tēls šeit ir ļoti skaidrs. Tēls ir par to, tev pilnīgi viss ir jānoņem. Visi saturi, visas nastas. Un tu tikai tas, kas tu esi, ir tik cauri tajā šaurai vietai. Tikai tas, kas tu esi. Respektīvi, ka tu uzrīksties visu atlaist. Kā šeit jūs redzat, vai ne, šis apzīmējums atlaist, visu, ko vien var atlaist, visam ļaut iet. Un kādreiz cilvēki jautā, bet ja tu pilnīgi visam ļauj iet un atlaid pilnīgi visu, kas vien var aiziet, kas paliek pāri? Un tad tas atbildi ir parasti, nu, paliek pāri tas, kas nevar aiziet. Tas, kas esi tu pats. Un dažkārt, lai tu tiktu pie tā, kas esi tu pats, tev ir jāļauj visiem tiem augšējiem, virsējiem slāņiem aiziet, atlaist. Līdz tu nonāc pie tā, kas esi tu pats. Un tad tu vari nonākt pie situācijas, kurā tu pats mainies. Citiem vārdiem, izejot savu radatas acis, atstājot visu, ko es zināju, aiz muguras, principā arī tevī notiek pārmaiņa. No slēgtas uztveres uz atvērtu, radošu uztveri. Un notiek paša cilvēka transformācija. Kas ir ļoti interesanti, šī
šī lēmuma pieņemšanas teorija saka, ja tu neesi gatavs šai transformācijai vai pārmaiņai zemākajā punktā, tad tu nevari nonākt pie inovatīviem lēmumiem. Tev ir jābūt gatavam tam riskam mainīties. Un tu vari mainīties tikai tad, kad tu nocel no pleciem visas nastas, kuras tu nesi līdz šim. Arī visvērtīgākās un svarīgākās. Atstāj tās visas, izveido klusuma telpu, esi ļoti atvērts un mācies klausīties tajā, kas dzims no avota šajā klusuma telpā. Proti, tu vari īsti labi uztvert tikai tad, ja tu esi pilnīgi atvērts, pilnīgi klātesošs un pilnīgi brīvs. Un tad šajā zemākajā punktā, šajā klusuma brīdī, kurā tu esi atvērts, nolicis visas savas līdzšanajās nastas un pilnīgi frontāli klātesošs un atvērts, tev ir jāpievērš uzmanību visam tam, kas tajā brīdī veidojas un dzimst, tad tev ir jāļauj nākt asociācijām un idejām. Un jācenšās šīs asociācijas un idejas, vīzijas, nodomus iespējami ātri sakopot un kristalizēt. Proti, jaunais ļoti reti nāk kaut kādos skaidros teikumos vai ļoti skaidrās, teiksim, vīzijās. Tas nāk kā atsevišķais vārds, asociācija, noskaņa, feelings. Mēs zinām, kā tas ir. Ir kaut kas, ko mēs pat varbūt pirmajā brīdī nesaprotam. Tev ir nepieciešams visu šo piedzīvoto sakopot, kristalizēt, un tiklīdz tas ir izdarīts, izmēģināt, pārbaudīt. Ir ļoti svarīgs šis sestais solis prototipēt, aprobēt. Proti, šajā dziļuma punktā mēs varam saklausīt vai uztvert dažādas asociācijas. Ne jau viss, ko mēs tajā klusuma telpā sajūtīsim, ir produktīvs. Ne viss ir patiešām nākotnīgs. Ne viss ir patiešām tas, kas šī brīdī dar. Bet, lai tu varētu filtrēt un sadalīt šīs radošās asociācijas, tev ir nepieciešams ne tikai tās apkopot, bet arī pārbaudīt. Un tu tās vari pārbaudīt, tikai veidojot mazus prototipus, kuros tu pārbaudi savas idejas caur darbošanos. Proti, tu izpēti jauno caur darīšanu. Skaties, kas iznāk no šiem konceptiem, kad tu sāc tos prototipēt. Šī prototipēšana ir īstenībā ļoti nozīmīgs solis. Šarmers saka, ir žēl, ka vadību teorijā gadiem ilgi nekad nav prototipēšana tikusi mācīta. Jo, ja mēs neiemācamies pārbaudīt lietas caur darīšanu, tad mēs paliekam ieslēgti vienkārši savos visos intelektuālajos slēdzienos. Un bez prototipēšanas iestājas tas, ko Šarmers sauc par analītisko paralīzi. Jūs zinat, vai ne situācijas? Nu, es zinu, jums ir daudz sapulcēs jāsēž, vai ne? Es saprotu to stundām ilgi, vai ne? Un jūs zinat situāciju, kurā cilvēki runā un iestājās analītiskā paralīze. Vai ne? Viss kaut kas ir pārrunāts un viss ir pateikts. Un zero. Nav tikts uz priekšu nemaz. Tur pat kaut kur mēs mīņājamies. Un lai tu nepaliktu tikai pie tās riņķošanas ap sevi un vārdiem, tev ir nepieciešami dzīvi prototipi, ar kuriem tu vari kaut kādas lietas pārbaudīt. Kas ir ļoti svarīgi, redzat, lielos uzņēmumos vai kaut kādās lielās struktūrās, kā piemēram, nezinu, valsts kancelē, milzīga struktūra, daudz cilvēki, nekad nav iespējamas kaut kādas fundamentālas pārmaiņas vai reformas, tāpat uz karstām pēdām. Nec tas ir iespējams, nec tas varbūt ir vēlams, jo tu nevari ar jaunām lietām eksperimentēt, kuras nav pārbaudītas. Bet, ja izveido vienu prototipu, nelielu nodaļu, vienu segmentu, kurš teiksim, pārbauda kaut kādas idejas, tas ir ļoti sekmīgi.
Ja šīs idejas ir dzīvotspējīgas, tad tās idejas var pārņemt arī lielākas struktūras. Nu, idejas nav dzīvotspējīgas, diemžēl tās nomira. Diemžēl tas bija neveiksmīgi, tur nebija viss ņemts vērā. Kārtībā lielā struktūra nav cietusi. Šī prototipēšana ir ļoti svarīgs princips, un ko tās praktisko dimensiju ļoti skaisti Šarmers iezīmē atkal ar vienu piemēru. Viņš saka, ka pirms gadiem apmēram 20 viņš ir ticis uzaicināts kā nu, tāds workshop vadītājs Berlīnas dizaina akadēmijā, viena no labākajām dizaina akadēmijām Eiropā. Un viņam bija vadošiem šīs dizaina akadēmijas darbiniekiem jāvada workshops radoši, kas iekustina radošumu, proti, kura mērķis bija izveidot jaunu galda spēli. Daudz galda spēles, izveidojam jaunu galda spēli. Viņš izstāsta nosacījumus, konceptus, tur pāris stundas nolas lekciju un grasās jau iet tālāk, bet tad dizaina akadēmijas direktors viņam saka, paldies, Šarmerkungs, brīnišķīgi, un tad ņem pats vārdu un saka, tā, un tagad jums ir 4 stundas, lai jūs izstrādātu prototipus un atgrieztos atpakaļ. Un Šarmers saka, es pilnīgi jūtos šokēts sākumā. Kā? Tā taču nevar strādāt, taču tāds bezatbildīgs plānā galdiņa, teiksim, tāda pieeja. Nu, tagad taču ir jāapkopo informācija, kādas vispār pasaulē tiek ražotas galda spēles, sagrupējam, skatāmies, analizējam, pētam, nonākam pie tā, kas mūs var interesēt un skatāmies, kurā segmentā mēs darbojamies. Nu, kā tā var? Ir pāris stundas kaut kas pastāstīts, un šīs dizaina akadēmijas direktors tā kā iet prototipējiet. Nu, beidz, nu, tā totāli bezatbildīga pieeja. Ko te šie cilvēki var izveidot? Un Šarmers saka, un vēlāk tā kļuva par vienu no manas dzīves svarīgākajām mācības stundām, jo es sapratu, ka tieši tā ir vienmēr arī jāstrādā. Principā, ja mēs sākam, ja mēs neizveidojam dzīves prototipus, mēs nevaram daudzas lietas pārbaudīt un saprast. Un viņš saka, principā, tas ir tas, ko es esmu ieviesis arī savos konceptos. Tad, kad tu esi apkopojis šīs idejas, veido mazus prototipus, kā viņš saka, domā ar rokām. Neslēdz iekšā pārāk ātri racionālu aparātu, bet tās asociācijas vai radošos impulsus tu vairāk uztver ķermeniski un, sacīsim, kādos dziļākos apziņas līmeņos. Un tāpēc tavas rokas nereti ir tuvāk nekā galva, veido kaut ko taisa skatils. Ir dažas profesijas, kur obligāti ir jādomā ar rokām, vai ne? Ir kādas profesijas, kur varbūt mazāk tas ir jādara. Bet ideja tā, veido ar rokām, pārbaudi jauno ar darīšanu. Un tad, kad tu izveido prototipus, tu skaties, vai tie darbojas vai ne. Citiem vārdiem, tad, kad tu nāc no šī radošā dziļuma pieredzes, neieslēdz pārāk ātri savu racionālo domāšanu. Jo, kā jūs zināt, šī domāšana ir brīnišķīga, bet tai ir dažas blaknes, proti tā var arī daudz ko nogremdēt. Proti, ja kāds cilvēks ar kaut kādu inovatīvu, spožu ideju nāks un teiks, jautās piemēram, vai to varētu, tad ziniet, kāda atbildiņa šeit, protams, ka nevarētu. Vai tas varētu darboties? Protams, ka tas nedarbojas. Mēs jau zinām, mēs 96. Gadā pārbaudījām kaut ko līdzīgu. Tas nedarbojas. Un, principā, ja tu savu radošo pieredzi momentā konfrontē pats ar savu racionalitāti, tā racionalitāte apkauj pamatos visas radošās idejas. Vai ne? Zinām to. Principā, tad nu nav ko nākt ar radošām idejām. Te negaida neviens tās, vai ne? Tad, principā, mēs apkaujam to un paliekam pie kaut kādiem sanīkušiem modeļiem un paši neesam ar tiem apmierināti, bet tiklīdz mēs jautājam, vai kaut ko varētu jaunu, tad tas mēs paši sev apstādinām. Un tāpēc šī prototipēšana ir ļoti svarīgs posms. Tātad apkopojam savus radošos impulsus un izmēģinam caur maziem prototipiem, caur mazām elastīgām sistēmām, kuru mēs varam iesaistīt, piemēram, dažus cilvēkus. Un kas ir tas vērtīgais? Kaut kas tur parādās, kas nestrādā. Nu, protams. Nu, mēs pārliecināmies, tas nestrādā. Bet kaut kas piepeši strādā. Un tu to vari tikai caur šiem mazajiem prototipiem. Par to pārliecināties tiem mazajiem modeļiem. Un tad vēlāk šie mazie modeļi var derēt kā tāds labs paraugs, no kā var mācīties visa sistēma, vai ne? Proti, tad mēs piepeši varam... Tad mēs piepeši varam pārliecināties, kas tiešām ir ejošs, nozīmīgs. Un tad mēs varam nonākt pie
pie septītā, ka mēs varam to īstenot, realizēt. Kas ir šeit arī ļoti svarīgi, Šarmers saka, tad, kad jūs pieredzat šajā ūceļojuma zemākajā punktā radošos impulsus un asociācijas, rīkoties ļoti ātri, neatlikt uz nākotni. Laba ideja, ja nāc galvā, kaut kad viņu vajadzētu vēl atgriezties pie tās, vai ne? Tad faktiski tas tiek nokauts. Strādāt ļoti ātri, apkopot, izmēģināt, prototipēt. Un tad, vai ne, prototips ir ļoti labs, jo prototips ir neapgāžams arguments, vai kaut kas strādā vai nestrādā, darbojas vai nedarbojas. Un ja tas nedarbojas, tas nedarbojas, ja tas darbojas, tas ir pietiekams arguments, lai varētu kādas lietas veidot savādāk. Tas, kas vēl ir interesants pie šīs U teorijas, ejot cauri šim U ceļojumam, tātad vispirms mācoties atvērties, nonākt klusumā un klātbūtnē, saklausīt un uztvert, pievērst uzmanību tam jaunajam, kas ienāk, kur varbūt kaut kas krokojās, veidojas kādas plaisas, kaut kas jauns nāk iekšā, to apkopot, prototipēt, realizēt. Bieži vien šis ūceļojums maina arī pašu cilvēkus, ietam cauri. Ja sākumā mēs sastapāmies ar vienu problēmu, kuru mēs redzējām vienā veidā, mums likās, ka ir sākumā jādara tas un tas. Šī ceļojuma rezultātā mēs saprotam, nē, nav jāsāk ar to, ir jāsāk ar pilnīgi kaut ko citu. Un principā šī problēma ir pilnīgi savādāka, nekā sākumā mēs domājām. Piepeši tur ir daudzas jaunas puses parādās. Un mēs arī paši šī procesa laikā precizējam savu izpratni par to, ko mēs gribam darīt. Un nonākam varbūt pie pilnīgi citiem lēmumiem un arī pie citas, teiksim, lietu kārtības. Bet kas ir pats svarīgākais, tas atver mūsu pašus. Un tad, protams, kad tas mūs ir atvērs, tad mēs arī mainamies. Šo jūs arī varbūt saprotat iemeslu, kāpēc šī U teorija, kas pasaulē ir īstenībā ļoti tāda pazīstama un top teorija, dažos reģionos ir tik maz pazīstama. Jo faktiski mēs nevaram līdz galam saprast, ko Šarmers domā ar šo atvēršanos un ar šo jūtošo klātbūtni, ja mēs nemaz neko nezinām par to, kas ir mindfulness, kas ir vērības meditācijas prakse, atvēršanās, klātbūtne, apklusšana, vērība. Jo pamatā vai ne tas ir kā, respektīvi, vērības prakse vai meditācijas prakse, nu šeit ir kā sociāla tehnoloģija, vai ne, iekļaut iekšā, proti veids, kas tevi maina, kas tevi atver, kas tevi pašu dara plašāku un dziļāku, ļauj tev nonākt citā vietā, nekā tu parasti esi pieņemot savus lēmumus, un līdz ar to tavi lēmumi ir savādāki, inovatīvāki, jaunāki, netradicionālāki, tie iekļauj jaunas idejas. Pie kam, kā jūs saprotat, stāsts nav par, noteiksim, novitātes vārdā, bet stāsts ir par noteiktām kvalitātēm. Par to, kādā veidā mēs varam nonākt tiešām pie efektīvām lietām, kas darbojas. Un ja šeit mēs ejam tādā secībā, ka mēs atveram prātu, tas nozīmē, mazliet relativizējam savu uztveri. Ne? Atveram savu iekšējo pasauli, savus sajūtas, atveram savu gribu. Tad šeit mēs ejam pretējā secībā caur gribu, sajušanu un prātu. Mēs ieslēdzam mūsu racionālo aparātu beigās, nevis sākumā, lai tas nenokāvi vietas. Ka mēs sākam domāt ar rokām, mēs sākam ar savām iekšējām sajūtām sajust, un tad, kad ir jau kaut kādi prototipi sāk tapt, mēs ieslēdzam arī savu analītisko domāšanu, bet ar šī analītiskā domāšana darbojas nevis nokaujoši, bet tiešām palīdzoši, kas palīdz varbūt, teiksim, detaļas un saredzēt un diferencēties. Noslēgumā, pirms mēs uztaisam 10 minūtes pauzi, bija tāds lūgums, vai ne, bioloģisko pauzi 12. Pirms mēs uztaisam tādu 10 minūšu pauzi, varētu varbūt vienu komentāru tam, kur var rasties ļoti dabiski jautājumi. Uzņēmē darbība, piemēram, klasiskā uzņēmē darbība, protams, darbība konkurences vidē, konkurences apstākļos. Un konkurences apstākļi, nu, ir tādi, kādi tie ir, tā vienkārši sakot, nu, jāatkož galvas konkurentiem, vēlams, vai ne?
un sacīsim rupjāk vai solīdāk vai ļoti, ļoti solīdi, bet principā tas ir tas, šis process ar to saistās. Un kādā veidā tad šīs smalkās tādas, nu tādas it kā tādas gaisīgās teorijas sastopas ar to realitāti, kas tur uz ielas ir un nekurā ir jāpieņem lēmumi, kuri tā kā, nu, tev 10 sekundēs kost vai nekost. Un kā tu vari to sajūgt ar absolūti radošu pieeju? Atvēršanos, prāta, sirds, gribas atvēršanos, iepratī konkurencē, kas ir nežēlīga un nepielūdzama lieta. Un redzat, ko tas nozīmē raudzīties uz tādu, teiksim, konkurences situāciju vai realitāti. Uz to atkal Šarmers kādā no savām grāmatām to raksturo ar vienu piemēru. Viņš savās grāmatās tādus izcilus piemērus min, un viens no skaistiem piemēriem ir, ko es jums nolasīšu, ir piemērs, kas ir ņemts no viena no izcilākajiem NBA basketbolistiem, Bills Russells, kurš ir uzrakstījis savu savus atmiņas. Viens no efektīvākajiem, kā mēdz sacīt, neesmu tāds izcils basketbolis speciālists, bet kā mēdz sacīt, viens no labākajiem basketbolistiem NBA vēsturē, kurš apraksta savu iekšējo pieredzi, kāda var kļūt spēle, kas, kā jūs zinat, nu, tajās spēlēs ir konkurence visaugstākajā pakāpē, kā vien iespējams. Paglausties, cik interesanti viņš to apraksta. Ja tu nonāc kaut kādā dziļākā apziņas stāvoklī vai citā apziņas stāvoklī basketbolā, cik smieklīgi varētu likties, basketbolā nonāk citā apziņas stāvoklī, kā tas maina spēli. Klausties uzmanīgi, tas ir citāts no viņa grāmatas Second Wind. Laiku pa laikam... Celtics komandas spēle sasniedza tādu kāpinājumu, ka tā pārspēja iekļauties pazīstamajos fiziskajos vai mentālajos rāmjos, pārvēršoties par brīnumainu darbību. Šo sajūtu ir sarežģīti aprakstīt, taču tiklīdz es sajūtu šo liecienu, es apzinājos, ka mana meistarība sasniedz neredzētas virsotnes. Tā mēdz notikt reti, tas ilgst no 5 līdz 15 minūtēm, reti ilgāk. Lai šo mehānismu iekustinātu, ir par maz ar 3-4 spēlēm. Dzimstošā sajūta aizrauja ne tikai mani un manus partnerus, bet arī pretinieku komandu un pat tiesnešus. Šajā īpašajā stāvoklī var notikt pašas negaidītākās lietas. Spēles dinamika sasniedz nebijušas virsotnes, taču spēle netiek uztverta kā sancensība, bet kā brīnums. Es darbojos uz savu spēku robežas, plaušas šķiet plīst pušu, taču es nejūtu sāpes. Spēle norit tik zibenīgi, ka katra tās detaļa šķiet pilnīgi negaidīta. Tomēr nekas mani nespēja pārsteigt nesagatavot. Mēs spēlējam kā palēninātajā kino. Šo brīnumaino kāpinājumu laikā es burtiski ar ādu sajūtu, kā spēle turpināsies un no kuras vietas nākošo reizi jāmet bumbu grozā. Pretinieku komanda vēl nav pietuvojusies, bet es jau sajūtu, no kuras puses viņa nāks un kā rīkosies. Manas priekšnojautas piepildās ar neticamu precizitāti, un katru reizi es sajūtu ne tikai savas komandas biedru, bet arī pretinieku sirdspukstus. Manā karjerā ir bijuši gadījumi, kad es sajūtu radikālu uztveres kāpinājumu vai negaidītu prieku uzplūdu. Šajos mirkļos sajūtot kāpa manu muguru skrien skudriņas. 5-6 reizes spēle noslēdzās tieši šāda kāpinājuma laikā. Un man patiešām bija pilnīgi vienalga, kurš ir uzvarējis. Pat ja mēs būtu zaudējuši, es būtu gatavs dejoties prieka, burtiski lidot debesīs. Spēle kā māksla. Kas nenoņem konkurenci, kas nenoņem vēlēšanos uzvarēt pretējo komandu, bet beigās šī vairs nav dominējošā vēlme. Bet tas smalkais, kas notiek, tā saspēle, tā smalkā sajūta, tas skaistums, kas var būt šajā saspēlē, tas ir tas, kas šai spēlē piešķir vērtību. Kā tu apraksti, vai ne, šis basketbolists, kurš ir arī mācījies un praktizējis
iekšējus stāvokļus, dziļākus iekšējus stāvokļus, iedomājieties basketbola spēles laika. Tik daudz es gribēju līdz šim brīdim pasacīt. Mēs uztaisīsim 10 minūtes pārtraukumu un 10 vai varbūt 12 minūtes pāri 12. Mēs atkal satiksimies šeit pat pēc 10 minūtēm, lai turpinātu mūsu semināru. Mēs varētu varbūt turpināt, lai mēs varētu sekmīgi noslēgt arī. Es domāju, ka daudzi no jums, no klātesošajiem, daudz no jums jūs atpazināt, ka jums šāda veida praksa ir pazīstams, mēs vienreiz mūžā, ka mēs esam gājuši šo intuīcijas ceļu un gājuši šo prototipēšanas ceļu. Es domāju, ka patiešām ar lielām idejām ir tiešām tā, ka tās mēs varam kaut kā ļoti labi uztvert gaisa esot un kaut kā ļoti labi rezonēt ar tām. Jo mēs vienā vai otrā veidā esam varbūt tādu līdzīgu ceļojumu vismaz vienreiz dzīvē īstenojuši. Pie kam stāsts par U-teoriju ir stāsts, kādā veidā mums balansēt un arī līdzsvarot mūsu pašu dzīvi. Kādā veidā mums ne tikai pie uzņēmējdarbības lēmumiem, bet pie visiem lēmumiem iekļaut mūsu iekšējo dimensiju. Lai mēs šo iekšējo dimensiju iekļautu, mums tā ir jāņem pa pilnu. Un tā ir ļoti svarīga realitāte, ko mēs nesam sevi tajā uzticēties, tajā ieklausīties un to iekļaut. Tāpēc šādas integrālas vai holistiskas pieejas, manuprāt, ir ļoti svarīgas, ka tās iekļauj, nevis izslēdz. Tās iekļauj, tās rāda, kā īstenībā visam ir savu vietu un kā mēs varam iekļaut dažādas jomas un tādā veidā nonākt pie plašākiem, gudrākiem lēmumiem un līdzsvarot savu dzīvi. Es vēl gribētu pakomentēt vienu tekstu, ka šeit ir jūsu izdales materiālos ar virsrakstu 12 principu un prakses, kuri veicina individuālo dzīves ceļu no mazās patības uz lielu kļūšo patību. Un tad es domāju, ka noslēgumā vēl mēs varētu kādu laiku veltīt sarunai. Ja jums būtu kādi jautājumi, es censos tiem atbildēt. Es ļoti ceru, ka jūs saprotat, ka šī ierobežotā laika, kas ir mūsu rīcībā ietverā, es varu tikai pasacīt svarīgāko un iekustināt bumbiņus. Un jūs pašiem ir iespēja ir bagātīt internetu materiālu, grāmatas, lasīt, pētīt, jūs tas uzrunāt. Jūs, es pieņemu labu, varat saprast, ka šī semināra ietvarā es nevaru izstāstīt pilnīgi visu par Šarmēru. Šarmērs ir ļoti interesants autors arī kā ekonomisks domātājs. Viņam ir ļoti neparastas idejas pie alternatīviem ekonomiskiem modeļiem. Proti darba ražīgums, naudas pielietošana, īpašumu formas un tam līdzīgi. Nu, dažas var likties baigi trakas, tādas interesantas, bet dažās tur patiešām ir iekšā kaut kas vairāk. Viņš ir viens no tādiem 21. Gadsimta domātājiem, kas mudina visu laiku paskatīties uz plašāko bildi. Viena no viņa grāmatām saucās no ego sistēmas uz ekosistēmu. Proti no sistēmas, kur es esmu pievērsts tikai savām interesēm, uz ekosistēmu no vārda oikos, viss nams. Pievērst uzmanību visu interesēm. Tas ir arī tāds ļoti gudrs redzējums, nevis nostādot manas intereses pret visu interesēm, bet saprotot, ka līdz galam savas intereses es varēšu īstenot tikai vidē, kurā kaut kā tiks ievērots arī citu intereses. Un ja tas nav, un ja tu to neievēro, tad principā to nonāc ļoti dziļā mežā. Viņš ir tāds no 21. Gadsimta inovatīvais domātājs, kurš iespējams izvirza jautājumus, kas varbūt nu šeit konkrēti Latvijā mums nav aktuāli, lai gan tiem, kas strādāja ar kaut kādiem globāliem jautājumiem, jūs zināt, tie ir aktuāli jautājumi. Proti, nu kaut kādā piemēram, tas redzējums, ka kādā 2050. 60. Gadā 1 miljards cilvēku planētas būs bezdarbnieki, tāpēc, ka darba ražīgums aug un tehnoloģijas nāk. Darba vietas vairāk nepaliks, tās samazināsies. Ko darīt? Ko darīt? Ar 1 miljardu bezdarbniekiem. Ieslēgt Āfrikā un apkārt atlikt drātus,
Nu, ko darīt, nelaist viņus no turienes ārā? Šie ir tie jautājumi, kuri, nu, nezinu, mums varbūt mēs daži tā kā tiksim sveikā cauri, vai ne? Bet, ziniet, nu, mūsu, teiksim, es domāju, pat tādiem savu vecumu cilvēkiem bērniem, mums jārisina šie jautājumi. Pasauli ļoti vienota. Nevienu jautājumu Šarmers saka, vairs nevar atrisināt vienu pašu. Un viņš saka, nav vairs nevienas tādas valdības vai konsorcija, kas spētu vienatnē atrisināt visus jautājumus. Tur ir savstarpējais tīklojums, sadarbība, jaunas, teiksim, sadarbības formas, kas ir jāmācās. Ļoti grūti un sarežģīti uzdevumi, un mūsdienu, teiksim, pasaules satricinājumi ir piemērs tam, ka nu, tie ir uz sliekšņa, tie grūtie jautājumi. Un ir ļoti labi, nu, ja mēs varam nofokusēties uz mazo Latviju un neredzēt to visu, un te pie mums vēl paldies Dievam viss. Bet tad mēs bieži vien varbūt līdzinamies cilvēkam, kurš nu, dzīvo 100 stāvu namā un 80. Stāvā, un tur viņam ir labi iekārtot dzīvoklis un kāds zvan, un saka, līdz 5. Stāvam viss deg. Un tad liec man mierā, vai ne? Mums 80. Stāvā viss ir mierīgi, viss skaisti, man tur gleznes karājas pie sienas. Netraucē man ar tādiem muļķīgiem, uztraucošiem tekstiem. Vai ne? Man vēl šeit nekas nedeg. Un tas ir stēls, vai ne, ka kaut kur deg, un tas, ja tā galīgi mēs nepievēršam uzmanību tām arī globālajiem procesiem, tad nu kaut kā tie globālie procesi atnāk nelabvēlīgā formā mums un sāk, vai ne, kāpt uz mūsu papēžiem. Tāpēc arī Šarmers var ļoti daudz ko pateikt ar tādu inovatīvu skatījumu uz lielajām pasaules problēmām. Viens no retajiem. Tāpēc es ierosinu viņu jums palasīt, kur varbūt var smelties kaut vai impulsus un iespēju paraudzīties no citas skata punkta. Bet atgriezīsimies pie šiem 12 principiem un praksēm, kas tā kā mazliet paskaidro vairāk to procesu, kā mēs izgājām cauri, U procesu, 7 punktus. Ko tad tas, teiksim, nozīmē plašākā nozīmē? Ir skaisti, vai ne, cipars numur 1, Nesprediķo daudz, bet rīkojies. Respektīvi, rīcība ir ļoti nozīmīga, un tu to nevari izslēgt ar daudz runāšanu. Bet, lai tu rīkotos, tev ir jāsāk ar klausīšanos. Tev ir jāsadzird. Šarmers kādā vietā saka, jūs domājat, ka pasaules labākie vadītāji ir tie cilvēki, kur spēj efektīvi un ātri pieņemt lēmumus? Nē, ir pierādīts, pasaules labākie vadītāji ir tie, kas spēj labi dzirdēt cilvēkus. Paldies. Tāpēc, ja tu nedzirdi, vai ne, un kā mēs te pieminējām, mums visiem ir tāda pieredze, ka mēs aizējam kādam un kaut ko stāstam, un mēs jūtam, mani nedzird. Vai ne, un ja ir vairākas reizes tā pieredze, nu, ko tad tur es tur daudz runāšu, ja mani nedzird? Spēt dzirdēt, uztvert. Tā ir tā U-teorijas lieta, uztvert, dzirdēt. Saistīties ar cilvēkiem tur, kur cilvēki ir, un meklēt no šiem skata punktiem plaisas un atvērumus, respektīvi, kur varās vaļā kaut kas jauns. Es ļoti uzmanīgs, un atnāk varbūt kāds cilvēks ar, nu, baigi šizisko ideju, ja? Un 85% vai 95% ir pilnīgi trakas un dumjas lietas. Bet kaut kur kaut kas ir, vai ne? Viens no autoriem ir skaits sacījis, neviens cilvēks nevar būt tik gudrs, lai viņš vienmēr kļūdītos. Respektīvi, tas sakā Marts ir skaists, tas pasaka to, ka iespējams, ka jūs varat atrast interesantas kaut kādas smalkus aspektus, ļoti, ļoti trakās un nepatīkamās lietās un koncepcijās. Bet tajā kaut kas ir. Tā kā neizmet visu to ārā. Ja tev ir spēja dzirdēt un uztvert, tu vari tā kā tur selekcionēt lietas un spēt nofiltrēt to, kas ir nu, nederīgs no tā, kas tiešām tur ir jēgpilns un dziļš. Nu tā tad sāc ar klausīšanos, saisties ar cilvēkiem tur, kur viņi ir, un meklē no šiem skata punktiem plaisas atvērumus, kas varās vaļā, un skaties, uz ko tas tev norāda. Otrais princips – novēro, vai ne, trīsreiz atkārtots, tas ir svarīgi. Kļūsti pasaules meistars novērošanā un dzirdēšanā. Sākot no ārējiem faktiem līdz cilvēciskās pieredzes smalkākajiem līmeņiem.
Nu, tātad, tā ir sevis atvēršana. Tu nevari uztvert, ja tu esi aizslēgts. Nu, ja tu esi norobežots, un ja tu esi norobežots savā mentālajā līmenī, savā emocionālajā līmenī, gribas līmenī, principā tu nevari uztvert. Uztvere saistās ar atvēršanos. Un atvēršanās, jā, atvēršanās ir sarežģīta, riskanta lieta. Es varu tikai no savas puses pasakīt, ka sevišķi vīriešiem ļoti sarežģīta atvēršanās. Jo tā kā tajā kultūrā mēs esam mācīti, ka mums tur ir jātur sienas un visu laiku jābūt iekšpusē. Un tas ir ļoti liels izaicinājums atvērties. Nevis vārdiski, bet pa īstam atvērties, attaisīties vaļā. Un atkal tad tu iegūsti, tu kļūsti, protams, ievainojams vienmēr, bet tu vari uztvert kaut ko, kad tu esi atvēries, ko tu aizslēgtā stāvoklī nekad neuztver. Un te ir vai ne pie šī otrā punkta, atvērta domāšana, atvērta sirds, atvērta griba, paplašināt savu patību, mācīties atvērties, jo tas, kurš atverās, kļūst plašāks, automātiski. Padomājiet uzmanīgi. Atvēršanās, viena patis atvēršanās tev padara plašāku, jo tu atveries kaut kam jaunam. Pat ja vēl nekas nav noticis, tu esi jau savādāks, savādākā situācija, izejas punktā. Trešais, saisties ar savu nodomu un padari sevi par instrumentu. Mācīties saklausīt jauno un kļūt par šī jaunā instrumentu. Pievērsiet uzmanību, cik interesanti. Ļaut šim jaunajam, inovatīvajam īstenoties caur mani. Es varētu kļūt par instrumentu, caur kuru šis jaunais, inovatīvais var īstenoties pasaulē. Saisti sevi ar nodomu. Nodoms nav tikai stiprs spēks, tas ir vienīgais spēks. Un, īstenībā, ja jūs uzmanīgi padomāsit, tad mūsu dzīvē kustina uz priekšu vai nosaka tikai mūsu nodomi. Jo mūsu nodomi piesaista vērību noteiktām lietām, un tur, kur ir mūsu nodoms un vērība, tur ir klāt visa mūsu enerģija. Tur vienmēr aiziet visa mūsu enerģija. Un tāpēc šis nodoms, ko es īsti gribu, ir ļoti svarīga lieta. Tas ir milzīgs spēks. Un turpinājumā tas ir aicinājums savienoties ar savas dzīves ceļamērķi. Tas ir vertikāls virziens, kas esmu, kāpēc es šeit esmu, kā es varu savienot savu darbu ar savu dzīves uzdevumu vai savu profesiju ar savu aicinājumu. Un jo lielāka skaidrība šajā vertikālajā uzdevumā mums ir, jo labāk mēs varam kļūt par instrumentu tam, kas ļauj rasties tapšanā ietvertajai nākotnei. Kad atverās plaisa uz nākotne, savieno sevi ar to un rīkojies no šeit un tagad. Proti, sākumā, kā jau mēs pieminējām, jaunais tajos klusuma un vērības punktos nāk kā asociācijas, kā atsevišķs vārds, feelings, nezinu, vēl kaut kas. Un plaisiņa, jeb tāds tēls, ko lieto Šarmers kādā vietā, idomētiski, tāds audums uzklāts skaists, un kaut kādā vietā tas audums met tādu vilnītu. Redz, kaut kur kaut kas tur rodās, kaut kas notiek. Tu pievērs savu uzmanību tam un savieno sevi ar šiem jaunajiem impulsiem un rīkojies no tagad un šeit. Tātad novēro. Nodoms vertikāli un horizontāli savienos tevi ar tagadnes un gatavības augstāko līmeni. Tas ir ļoti interesants formulējums, pārdomājiet uzmanīgi. Viena lieta ir tā, ko es esmu sapratis, ko man vajadzētu darīt vai konkrēti šajā situācijā darīt. Bet man konkrētajā brīdī ir manas kapacitātes griezti. Es nevaru šodien nonākt tur, kur es būšu pēc gada. Es varu tikai mēģināt nonākt pie punkta, kur es varu izlietot šī brīža savas gatavības augstāko pakāpi. Tas ir daudz. Ne? Šī brīža man augstāko potenciālu. Ja es esmu uzmanīgs un es nodibinu saikni ar saviem dziļumiem, es varu ar šo nodomu saistīt to manu, teiksim, uzmanības spēju un gatavības spēju, kāda šajā brīdī man pieder. Un tam nepieciešam, protams, ir uzmanība, gatavība šim tapšanā ietvertajam,
Un te ir, vai ne, tas skaistais teikums, dari to un tikai tad vaicā, vai tas ir iespējams. Sāc darboties, sāc veidot prototipus. Ja tu vaicāsi, vai tas ir iespējams, tu saņemsi atbildi, protams, ka tas nav iespējams. Ne? Bet ja tu nejautā, tad tu sāc darīt un tu piepeši nonāc kādā citā punktā un daži cilvēki ir izdarījuši labas lietas, nu ne jau visi, bet daži cilvēki ir izdarījuši labas lietas, tāpēc, ka viņi sāka procesu, par kuru viņi nezināja, ka principā tā nekad mūsu tā akadēmiskā tradīcija neviens nedara. Viņam neviens to nav pateicis un tāpēc viņi piepeši aiziet un atklāja kaut kādas inovatīvas lietas, tāpēc, ka viņus nav neviens nopremzējis un teicis, no mūsu pieejā mēs nekad tur neesam. Nekad, nekad. Un tāpēc, ka tev nav blokādes, tu piepeši aizēji kaut kur un atrod jaunas lietas. Piektais, seko savai sirdī. Dari, ko tu mīli, un mīli, ko tu dari. Šarmērs kādā no savām grāmatām saka, vai jūs domājat, ka visefektīvākie ir tie vadītāji, kur saņem vislielākās algas pasaulē? Nē. Jūs varat maksāt cilvēkiem astronomiskas naudas. Bet ja viņi nemīl to, ko viņi dara, ja viņiem nav attieksme pret to, viņi būs mazefektīvi. Tas, kas padara cilvēkus efektīvus, ir tas, kāda ir viņu attieksme pret to, vai viņi mīl to, vai viņiem tas ir svarīgi. Un šādi mēs sakam, ko mēs darām ar saviem bērniem. Mēs taču jau projām, vai ne, viņus iebīdam iekšā kaut kādās gultnēs. Un ja kāds, piemēram, teiktu, māmiņa, es gribētu būt bibliotekās, beidz! Nē, tev jau pa advokātu zobārstu vai vēl kaut ko šajā jomā nedrīkst, tur tu nomirsi badā. Bet varbūt tas būtu ģeniāls bibliotekārs, vai ne? Principā mēs mācam joprojām darīt tik bieži vai virzīt iekšā jaunas cilvēkus jomās, pret kuriem viņiem nav attieksme, kas viņiem nepatīk. Un līdz ar to tad ir tādi nelaimīgi cilvēki, kas nav savā vietā. Īstenībā tādi, nu, tas, ko varētu sacīt, cilvēki, kuri paši ir nelaimīgi un citi ir nelaimīgi, kas ar viņiem strādā. Ziniet, kādā 45 gadu vecumā tu piepaši jūtas, nu, pārmācīties vairs es neiešu, ja? Bet, nu, par ārstas izmācījies, nu, tāds viduvējs ārsts, ne šis, ne tas, vai viduvējs mācītājs. Vai viduvējs ierēdnis, vai viduvējs kaut kas vēl, vai ne? Kur, nu tā, tu pats esi nelaimīgs, un principā tev nepatīk tas, ko tu dari. Un visi citi ir, protams, nelaimīgi, kur ir spiest pret tevi strādāt, jo tu tur esi tajā vietā iesēdies. Vai ne tas stāsts par ļaušanos uzdrīkstēties, iet pretī tām, varbūt arī pat pozīcijām, ar kurām mēs rezonējam, kas mums patīk. Uzdrīkstēties, uzticēties savam iekšējiem aicinājumam. Jo Šarmers saka, ja tas nesokas, pastāv bažas pazaudēt savu pašu ceļu un dzīvot citu dzīvi. Nu, bieži vien tas tā notiek. Jaunībā mēs tiekam audzināti, lai tā kā atrastu tādu labu savienojamību ar apkārtējo pasauli un tā kā izlīdzināšanos ar šo pasauli, un tad mūsu vecāki un pasauli paskaidro, kādiem mums ir jābūt, lai mūs pieņemtu, mīlētu, lai mēs patiktu citiem, un mēs cenšamies tad iekļauties šajos nosacījumos, lai vienkārši būtu attiecībās, lai mūsu dzīve īstenotos. Un tā ir ļoti svarīga audzināšanas daļa viena. Vispirms atrast līdzsvaru un izlīdzsvarot savu dzīvi ar apkārtējiem cilvēkiem. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Bet tad kādā brīdī? To pašu iemeslu dēļ tev ir jāuzdrošinās paskatīties iekšpusē un iet savu īpašo ceļu. Nepielāgoties vairs un nebūt cilvēkam, kurš dzīvoja tāpēc, lai īstenotu kādu gaidas. Cilvēki tur bija bērnībā ap mani, kas sagaidīja kaut ko vēl tur citi cilvēki. Un mans uzdevums ir mēģināt visu gaidām atbilst un izpatikt. Un tad rezultātā ir tie ļoti nelaimīgi cilvēki, kuri principā paši kādā brīdī nesaprot, ko es šeit daru. Proti, uzdrīkstēties iet savu ceļu. Vienā brīdī, lai mēs varētu savas attiecības uzturēt ar citiem cilvēkiem, mēs pielāgojamies, lai mūs pieņemtu. Un ziniet, ko kādā brīdī ir jābūt gatavam iet pilnīgi savu unikālo ceļu. To pašu iemeslu dēļ, lai mūsu dzīve būtu jēgpilna. Es domāju, ka mūsu dzīve ir jēgpilna nevis tad, kad mēs mēģinam kādu kopēt vai pielāgoties, bet tad, kad mēs dzīvi ieskatāmies sevi un uzdrīkstamies izdzīvot savu autentisko dzīves uzdevumu. Tas ir tik skaidrs dabā, ja jūs iedomājaties, ja jūs iemetat iekšā graudu zemē,
Bet grauda vienīgā jēga ir kļūt par to, kas viņš ir. Nav tā, ka grauds iekrīt zemē tur un domā, varbūt man vajadzētu izaugt par tur kādu koku. Nē, nē, kokšņi reģionā nav pārāk daudz, kādu krūmi, ja? Nu, nē, labāk būt pa zāli vai vēl pa kaut ko citu. Graudam ir viens vienīgs mērķis kļūt par to, kas viņš ir. Tikai cilvēks sāk uzdot jautājumu, kāds ir mans mērķis, par ko man kļūt, vai par domu, vai par to. Un īstenībā tas pats uzdevums arī cilvēkam ieskatīties sevī dziļi iekšā un uzdrīkstēties, izdzīvot to autentiskumu, kas ir tevī, vai ne? Un tad tu vari būt vislaimīgākais pats savā dzīvē, un tad es ticu, ka cilvēki, kur uzdrošinās iet savu iekšējo aicinājumu ceļu, ir vienmēr arī visnoderīgākie citiem. Jo tie vienkārši ir cilvēki, kur ir atraduši to, kas ir viņu vieta, un arī visiem citiem, visai sabiedrībai no šiem cilvēkiem parasti ir vislielākais labums. Sestais, vienmēr paliec dialogā ar visumu, jo tā ir palīdzēt gatavu vietu. Mūs aptver lielāks konteksts, tas apgādā mūs ar nepieciešamo atgriezenisko saiti. Ir labi redzēt lielo kontekstu, un šādi mēs nelieto tādus reliģiskus, teiksim, terminus, kas varētu likties aizdomīgi, vai ne, jo tikpat labi tur varētu ielikt kādu citu vārdu. Bet viņš labi norāda uz lielo bildu, uz lielo kontekstu. Proti, lai tu varētu patiešām izdzīvot savu dzīvi, lai tu varētu doties pretī jaunajam, tas vienmēr nozīmē izdarīt lēcienu. Dažreiz, kā viņš saka, ir burtiski jānolec no klints, no pazīstamā nepazīstamajam, nepazīstamajā. Un dažreiz, un tad mēs sajūtam, ka šajās situācijās mums ir ļoti nepieciešama dziļa uzticēšanās realitātei un mūsu pašu patībai, ja mēs nespējam uzticēties realitātei, ka tā ir jēgpilna, ka tā mūs nes, ka tā ir laba pret mums, mēs neizdarām šādu lēcienu, vai ne? Tāpēc palikt dialogā ar lielo bildi, nepazaudēt lielo bildi, ir ļoti, ļoti svarīgi. Šī lielā bilde ienes pareizās korekcijas un izlīdzsvaro arī visas tās mazās bildes, kurās mēs katrs darbojamies. Septītais princips veido radošās klausīšanās telpu, kas tevi stiprina tavā dzīves ceļā. Un viņš iesaka dialogu aplim septiņas personas, kas, piemēram, kuras varētu tikties dažas reizes gadā. Proti, lai varētu sekmīgi šīs inovācijas īstenot dzīvē, ir nepieciešams veidot aizsargātu telpu vai vidi, kurā varētu cilvēks sastapties un īstenot šo prezencingu ceļojumu, un saklausīt nākotni. Un Šarmers saka, ļoti interesanti, ja jūs gribat tiešām inovatīvas lietas, tad mēģiniet šo konceptu U teoriju īstenot vai iemācīt dažiem saviem pašiem efektīvākajiem cilvēkiem. Paņemat 3, 4, 5 pašus labākos cilvēkus, kas ir jūsējie cilvēki. Dodiet viņiem nedēļu laiku, divas reizes gadā, piemēram, kur viņi var veidot šo sensīnu ceļojumu. Jūs redzēsiet milzīgi efektu. Protams, tad, kad pasaka kādam vadītājam, tev uz nedēļu būs jāatdod paši labākie, pašākie darbinieki, tur nē, mēs to nevaram atļauties. Nu, mēs varētu atnākt pie mūsu kāda labākā darbinieka un teikt, tu strādā no 8 rītā līdz 8 vakarā. Zinu. Bet zini, te ir viena tāda ļoti laba lieta U teorija, es dzirdēju tikko. Un tu varbūt varētu arī trešdienās arī no tiem 8 līdz 9 pieķert vēl vienu stundu klāt un par to padomāt. Tad, protams, jūs saprotiet, ka nekas labs neiznāks. Tā aizsargātā telpa nozīmē to, ka tu vari sekmīgi veikt šo iekšējo procesu, ja tu esi aizsargāts. Ja tev neviens nepūš ar karstu elpu, pakausi. Tur ir vajadzīgs brīdis, kurā mēs varam bez forsāžas šim procesam iet cauri. Pat Šarmers šādus procesus workshopos māca pa visu pasauli, bet ir arī daudz cilvēku, kas ar šo U teoriju darbojas. Un interesanti ir tas, ka viņš saka, nedomājiet lūdzu, ka lielu lietu sasniegšanai ir vajadzīgi tūkstošiem cilvēku. Īstenībā pietiek ar dažiem cilvēkiem. Viņš saka, ar vienu ir par maz. Bet ziniet ko?
Divi motivēti un kompetenti cilvēki spēja apgāzt lietas otrādi baigā lielumā. Kalnus gāzt. Tā tas vienmēr ir noticis. Tā ir vienmēr sākušās lielās lietas. Tas nav par to stāsts, ka tā kā mums nav 258 cilvēki, tad mēs nevaram šito nekādīgi veikt, un mums nav nepieciešamais cilvēku resursi un tā tālāk. Nē, nē. Stāsts ir par pāris cilvēkiem. Motivētiem, atvērtiem cilvēkiem īstajā vietā. Un pilnvarām šiem cilvēkiem, vai ne? Lai šie cilvēki varētu īstenot ļoti daudz vērtīgas, svarīgas lietas. Astotais – atkārto. Tātad labās U procesa, U puses nozīme, kas jau iet uz augšu. Vingrināties un pielāgot to, kam jārodas, izpētīt jaunot savu darīšanu. Un devītais – kad atveras nākotnes iespēja lauks, visas pārmaiņas notiek kontekstā. Personiski, attiecībās, institucionāli vai globāli. Tātad vispirms mācīties redzēt kontekstus. Konteksti mums vienmēr daudz ko pasaka, bet arī atklāja sistēmu nomalas. Jo šeit, ja paveicis uzpeld nākotnes iespēja lauks, kas vēlas nākt pasaulē. Dažreiz inovatīvākās idejas ir nevis centrālais, bet nomalais. Nu, ziniet, centrālajās borda ēkās ir, tā sakot, bieži vien cita atmosfēra nekā nomalēs, vai ne? Kur bieži vien centrālajās vadības, teiksim, ēkās kaut kādos konsorcijos ir intereses, ir liekulība, ir iztapība, ir nolasīt no acīm un pateikt tikai to, un viss pārējais. Nu, kādas tur inovācijas? Ja, nevajag nekādām inovācijām. Klusiņām tā kaut kā neuzkrītoši nodzīvot līdz pensijai. Un viss būs labi. Un nereti to aizēja centrālajā bordā. Viss ir miris, beigs, tukšs cilvēki ar iztapīgām acīm, višķīgi liekumīgā veidā, kura sniedras, kura pusi īstajā brīdī ir jāpaliecas. Un tad tu aizbrauc uz nomali, vai ne, kaut ko Latgales reģionu, piepaši jūt, tur ir cilvēki svaigām idejām. Tur ir cilvēki, kuri ir drosmīgi runāt par to. Kādreiz vai ne tās svaigās idejas tu atrodi tur, kur tu nebija gaidījis, vai ne? Centrālais nevienmēr tur ir tās labākās idejas. Nenovērtē par zemu nomalas. Nomalas var būt ļoti vērtīgs resurss, kur var daudzas jaunas lietas nākt augšā. Desmitais. Izvēlies atbilstošāko valodu dažādiem iesaistītajiem. Pārmaiņu mēģinājumi ar tikai vienu vienīgu fokusu gandrīz vienmēr ir lemti neveiksmēji. Proti ļaut noteiktu brīvību arī šim procesam, jo, ja mēs sacīsim, rezultātam ir jābūt tādam un tādam, nu jūs varat tur visus tādas teorijas pielietot, lai nonāktu līdz tam. Tā kā brīvi lietojiet tās, esiet radoši, bet rezultātam ir jābūt šādam, kā es jums pasaku. Tad, protams, nu, tas rezultāts visticamāk nenotiks, un svarīgais ir atrast un uzturēt vairākus fokusus, un redzēt, ka bieži vien fokuss, ar kuru mēs sākam risināt problēmu, nav bijis pareizais. Problēma ir pareiza. Tā ir jārisina. Bet ne tā, kā mēs sākumā domājam, ne no tās puses, un ne tas ir īstais fokuss uz šo problēmu. Lūk tā. Un ja es pa daudz fokusējos tikai uz vienu lietu, es principā izslēdzu un nokauju visas pārējās iespējas. 11. Nu, tā ir nenormāli nepatīkama patiesība, bet ko lai dara? Ja tu vēlies izmainīt citus, tev jābūt gatavam vispirms mainīt sevi. Tā ir tāda veca lieta. Mēs nevaram nevienam cilvēkam iedot to, kā mums nav. Mēs nevaram nevienu cilvēku aizvest tur, kur mēs nekad neesam bijuši. Mēs varam īstenībā iedvesmot lietas tikai tik lielā mērā, cik lielā mērā mēs paši esam tām atsaukušies. Un tāpēc tā gatavība mainīt sevi ir tik svarīga. Šarmers saka, tā ir viena no pašām svarīgākajām kvalitātēm, vadītājiem. Un atkal, nu, stāsts nevis par to mainīšanu kā ideoloģija, bet būt atvērtam inovācijai, būt atvērtam jaunajam un nezināmajam, uzdrīkstēties, nostāties uz robežas,
uzdrīkstēties, apzināties, ka tu kaut ko nezini, un pieņemt to un spert soli pilnīgi jaunā virzienā. Svarīgākais ir tavu attiecību kvalitāte ar pārējiem iesaistītajiem. Tās tev jāveido un jāstiprina. Jā, arī vadībā attiecību kvalitātei ir, kā jūs saprotat, izšķiroša loma. Nevis tam, ka tās attiecības principā kaut kādas notiek, bet ka tās ir noteikti kvalitāte. Un visbeidzot, 12. Nepadodies, tas tā skaisti formulēts, nekad. Tu neesi viens. Katrs ceļš pretī inovācijai un pārmaiņām prasa milzīgu neatlaidību. Dažreiz nepieciešami gadi bez panākumiem, līdz kļūst redzams kaut kas taustāms. Pat ja mēs sekmīgi iziem cauri šim U procesam un piedzīvojam tur no avota radušās visādas foršas impulsus, kurus mēs pēc tam sekmīgi varam kristalizēt un pēc tam prototipēt un izveidot varbūt pat kaut kādas ļoti sekmīgas lietas, tas nenozīmē, ka to izdarīt būs viegli. Un tas nenozīmē to, ka mums aplaudēs, vai ne? Un tas nenozīmē to, ka bieži vien arī mēs paši tajās vietās, kur mēs strādājam, jutīsim milzīgu atbalstu no citiem. Tas visbiežāk tāds inovācija ceļa iešana ir diezgan sarežģīts ceļš. Tas ir iemesls, kāpēc varbūt arī daudz cilvēku no tā kādā brīdī atsakās. Jo tas nozīmē kaut kādā veidā nostāties tā kā uz robežas kādā citā punktā. Un ja tu saki, ka kaut ko vajadzētu savādāk, tad nu, gandrīz taču nozīmē, ka tu apsūdzi, ka kaut kas nav labi. Ko? No tā, kas ir. Kā tad tā ir? Ne? Ja tu saki, nu, kaut ko vajadzētu labāk, vai ne? Ko tad tu ar to domā? Tas nav labi, tas kā ir. Ko? Tad kas tā ir? Kritika? Uzbrukums? Vai ne? Un principā tas trakums ir tas, ka pamatā slikti vadītāji inovatīvas idejas vienmēr uztver kā uzbrukumu, kā kritiku, kā apdraudējumu, kā to, ka kāds grib pasacīt, ka ir slikti. Vai ne? Un tāpēc arī bieži vien, sacīsim, ir noteiktas vides, kur tās inovācijas tiek vienmēr bremzētas vai vienkārši cilvēki ir tā iemācīti, ka viņi zina, šeit nevajag nākt ar inovācijām, ja tu gribi drošāk un ilgāk šeit dzīvot. Dažreiz nepieciešami gadi bez panākumiem, līdz kļūst redzams kaut kas taustāms. Mācies no savām kļūdām, zaudēt drosmi pēc neveiksmēm ir enerģijas zaudēšana. Ierosināt izmaiņas prasa drosme. Drosme dzīvo paļāvībā, ka mēs neesam vieni. Šī drosme savieno mūs ar mūsu patības dziļākajām dimensijām. Mēs mācāmies saklausīt avotā, mūsu avotā to motivāciju vai drēju, kas mūsu šajā pasaulē ir ievedis. Mācāmies tam uzticēties. Un tur mēs mācāmies iegūt jēgu mūsu dzīves ceļam. Vai caur mums varētu ienākt kaut kas īpašs un jauns šajā pasaulē. Kā ir varbūt tā lielākā mūsu dzīves tas uzdevums. Jūsu izdevums materiālā vēl ir daži citi interesanti jautājumi. Tā ir 16 jautājumu refleksija, kas mazliet paskaidro, mazliet vispārināti paskaidro darbu, to sensinga darbu tajā dziļākajā punktā. Lai jūs izlasīst mierīgi to bez steigas mājās un redzēsit, kā šie jautājumi var paskaidrot labāk uzdevumus, kas mums ir jāatrisina tajā klusuma punktā un kurus mēs varam labāk saklausīt un efektīvāk īstenot arī savā dzīvē. Tas, kas ir noslēgumā arī vēl vērtīgs pie šīs Šarmera U teorijas, tas nav stāsts tikai par uzņēmēju darbību vai par, nezinu, vadīšanu vai vadības zinātnēm. Principā tie pamat elementi mums palīdz pie jebkura nozīmīga lēmuma pieņemšanas. Jebkurš nozīmīgs lēmums dzīvē, jebkurā jomā var būt sekmīgs tad, ja tu vispirms esi gatavs atvērties. Nu, ja tu esi noslēdzies, tad tu zini, tas lēmums būs tāds pats kā vakar. Atvērties, atvēršanās ir bīstama lieta, bet tā ir nepieciešamība, uzdrīkstēties atvērties, ieklausīties, noķert un tad pārbaudīt un īstenot. Es domāju vēlreiz, ka daudz no mums mēs esam šo metodi varbūt arī neapzināti savā dzīvē pielietojuši,
un pieredzējuši, ka tai ir sava jēga un nozīme. Vēlreiz, jūs varēsit apskatīties daudzos internetu resursos tuvāk par šo Šarmera U teoriju, kas man, manuprāt, protams, es esmu cilvēks, kas nāk no savas, teiksim, vides un no saviem kontekstiem, man, kas, manuprāt, liekas viens no pašiem interesantākajiem uzņēmēju vadības teorētiķiem mūsdienu pasaulē, un kuram ir ko pateikt mums. Un pat tad, ja mēs nemetamies rīt īstenot U teoriju mūsu ikdienas darbā, es domāju, ka tas, par ko mēs šeit runājām, var kaut nedaudz paplašināt mūsu bildi un dot kaut nelielus mazus impulsus plašākai telpas redzējumiem un kontekstam. Es domāju, ka ir vērts ieklausīties tajā, ka šī U teorija vai prezencing praksa ir jau tikusi īstenot un tiek īstenot dažādos līmeņos īstenībā visā pasaulē, arī valsts iestādēs. Un par atsauksmēm un rezultātiem ir iespējams arī internetu resursos izlasīt. Miļie draugi, tik daudz es gribēju pasacīt jums, un vēl dažas minūtes, 10 minūtes, ja vēl ir kādi jautājumi, es mēģināšu tiem atbildēt, bet es iepriekš tikai gribu pasacīt, mūsu rīcība esošais laiks bija ierobežots. Es varēju pasacīt galveno, ko es gribēju jums pateikt. Nu, ne jau visu, vai ne? Katrs šī detaļa, katrs elements šajā procesā ir ar milzīgiem paplašinājumiem, vai ne? Es principā varētu paplašināt to un runāt stundu vai divas par katru no šiem elementiem. Tas nebija mūsu formāts, un tas nebija iespējams šai formātā. Bet tātad es nevaru, teiksim, mums atlikušajā laikā izstāstīt visu par visu, bet ja vēl ir kādi jautājumi, tad lūdzu. No Šarmera skata punkta, tas būtu stāsts par padoto iesaistīšanu procesā. Jo tad, ja ir droši vien starpības starp to, kad padotajiem vienkārši pasaka, tas ir izpildēji, neuzdod jautājumus un dari, piedodiet, es zinu, ka jūs tā nedarat. Bet otra situācija ir tā, ka tu kontekstā vari iepazīstināt šo cilvēku ar tapšanas procesu jēgu un nozīmi. Paņemt līdz, ietvert šo cilvēku. Un tad šis cilvēks vienmēr būs daudz efektīvāks. Respektīvi, kāpēc? Tas prasa laiku parasti, un vadītājiem laiku trūkst, un tāpēc mēs laiku ekonomējam. Mums nav laika tur krāmēties ar visiem katram pastāstīt, vai ne? Viņa izpratnes veidā. Bet dažkārt ir vērts iedziļināties un veltīt tam laiku, jo vienmēr kompetenti un iekļaut izpildītāji daudz efektīvāk izpildītāji. Nu, es arī redzēt lielo bildi, ka es daru te kaut ko vienu, kas man liekas ļoti garlaicīgs un neinteresants, bet tam īstenībā ir milzīga nozīme tajā lielajā bildē. Jā, lūdzu. Kā par to atlaist veco un iegūšo brīvību, jau varētu iedot jaunu telpu, atteikties no tām bažām, vienlaicīgi tās epizodes, kur ir jāsaklabā vecā pieredze vai daļa no šīs pieredzes, Šarmers, ko sīkāk saka, kā tikt ar šo žonglēšanu galā, un kurā brīdī atlaisties, pavisam atlaižam prasot kontekstu, par ko es vispār runāju. Tas ir stāsts par mākslu. Redziet, šī teorija atšķiras no citām teorijām ar to, ka nu, paragrāfs 2, 4, 7, 8, 1, un tad es paceļu kāju vai neskatos, ko nākamais, tā ir māksla. Šī teorija atšķirās ar to, ka tu mācies nonākt, no es atļaušos vārdus, noteiktajā apziņas dziļumā un ļauties plūsmai, sadarboties ar šo plūsmu un iekļaut šajā plūsmā visus savus resursus. Tas, ko Šarmers vēlas pasacīt, un es mēģināju šīs lekcijas sākumā to pateikt, stāsts nav par to, ka mums ir jāatsakās no mūsu pieredzes un zināšanām. Bet starpība ir vai lietot pagātnes zināšanas, vai būt atkarīgam no pagātnes zināšanām. Jūtat starpību, vai ne? Ļoti plāna robeža, bet īstenībā, es domāju, pie noteikts iekšējas introspekcijas mēs esam spējīgi saredzēt atšķirību.
Jo pamatā, kas ir ar inovācijām stāsts? Paēc. Es domāju, ka lielākā daļa lietas un tādas labas lietas netiek īstenotas, tāpēc, ka cilvēkiem ir baigi. Mēs nobīstamies. Vecā sistēma nobīstas. Un tad ir vienmēr arī jautājums, kā pārvarēt šīs bailes, kā uzdrīkstēties, nu, teiksim, tik tālāk. Jo bailes ir tā kā tāds aizsarga modelis ap mums, arī mūsu dzīves jautājumos. Un mēs uztaisam vienu, teiksim, modeli, kas mūsuprāt funkcionē, nu, kaut kā. Uztaisam apkārt tādas sieniņas, un tur tā kā tāds elektriskais gans ir tā kā bailes. Un ja mēs aizdiem pārāk tuvu tai robežai, mēs dabūnam pa spilviem ar kaut kādu strālu, mēs vienkārši nākam projām un atkal atgriežamies smuki centrā. Bet laika pa laikam mēs jūtam, tur kaut kas ir arī tālāk. Bet katrā brīdī, kad mēs pieejam, mēs dabūnam pa spilviem. Un tāpēc, kā man lietot pagātnes zināšanas tā, lai tās mani nebremzētu un neapstādinātu. Respektīvi, un neteiktu, nedari neko, nemeklē, tev taču esam mēs šīs brīnišķīgās vakardienas zināšanas. Tā ir māksla. Tas nav stāsts. Te nav tāda metodika tajā nozīmē, kā mēs to domājam. Tāpēc šī teorija arī ļoti atšķirās no pārējām, kur, teiksim, ir izskaidrots soli pa solim. Tu ļaujies tajā procesā un tu mācies iekšēji šī procesa laikā arī paplašināt savu izpratni, veidot jaunu telpu sevī, mācēt saredzēt sevī lielāku plašumu, un meklēt jaunus līdzsvers, un tie jaunie līdzsveri vienmēr ir arī tāds, nu, process, kas iet uz priekšu. Lūdzu. Kalūzu? Intuīcija. Kurā groziņā jūs liktu intuīciju, vai tajā, no kuras ir jāsakās, vai viņa ir kaut kur pa vidu? Jā, nu, es domāju, ka tieši šeit viens no tiem elementiem, kas nāk virspusē klusimā un vērībā, ir intuīcija. Es domāju, ka intuīcijas iekļaušana lēmumu pieņemšanā ir fundamentāli svarīga lieta. Pamatā intuīcija ir nepierādama lieta, un tāpēc mūsu racionālajā sistēmā intuīcija nepatīk. Jo jūs visi zinat tādas situācijas, ka ir sajūta, ka vajag darīt tā. Jūs nevarat paskaidrot nevienam, kāpēc ir tāda sajūta. Paskaidro, kāpēc, kur tas ir rakstīts, ka tā vajag. Bet jums ir sajūta. Un, lūk, šī te U teorija iedvesmo mūs uzticēties arī šo sajūtu. Nav tā, ka visas šīs sajūtas arī būs perfekti desmitniekā. Nu, var jau arī būt valsts sajūtas, kuras mēs nepareiz nolasam. Bet tāpēc tad mums tās sajūtas palīdz pārbaudīt, vai ne, kristalizāciju un prototipēšanu. Prototipēšana ir tāds kritiskais solis, kurā jūs varat pārliecināties, vai tas ir dzīvotspējīgs, vai tas nav dzīvotspējīgs. Bet intuīcija, es uzskatu, ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Un tieši no tās atvērtības, vai ne, atvērtais prāts, atvērtā sirds, atvērtā griba, tā atver mūs vairāk mūsu dziļumu gudrībai. Paldies, miļie draugi, mēs esam izsmēluši laiku. Bija ierobežots laiks, bet paldies.